Labvakar, cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājs, kā katru otrdienas vakaru arī šodien mums Radio Merkurs ēterā ir raidījums Gaismas pils, kārtējais, protams. Nu, šajos laikos ir grūti uztaisīt raidījumu, nu, bet kaut kā nu, mēs gan te sarunāsimies. Ja? Es esmu kontaktos ar diviem jaukiem vīriem, kurus jūs esat arī diezgan daudz dzirdējuši. Daudziem ir bailes pa telefonu pat runāt un pa nāktu rādio vispār pat nevar iedomāties, ka varētu. Esot jāturās 2 metru attālumā un tādā rociņa var māt tikai, vai ne? Bet, nu, es jau nu gan man smaids nāk par visu šito te cirku un teātri, kāds pie mums tagad notiek. Man smaids un cirks, tas ir smaids un smiekli nenāk tikai par to reālo situāciju, kā mums būs ar ekonomiku. Banksteri saka, ka nu 6,5% būšot kritums no cerētiem, protams, 3,2,8 un tie minējumi, tie precīzie skaitļi 2,4% būs mūsu pieaugums. Izrādās, ka dzīves realitāte saliek visu pa plauktiņiem. Un mūsu sapņotājiem un, tā teikt, veiksmes stāstītājiem izrādās, ka tomēr nav taisnība. Reālā dzīve ir pavisam citādi, jo šie veiksmes stāstu, ja pasaku stāstītāji, tie dzīvo citā pasaulē un mēs citā pasaulē. Un tātad šodien man šeit savas domas izteiks Aivars Andersons, kur jūs ļoti labi zināt, viņš ir pilsoņu kongresa delegāts, viņš ir daudz visādas intervijas devs daudziem cilvēkiem un daudzām avīzēm un citur pat. Ne? Un Ojārs Skadiņš, kurš pie manis bija apmēram pirms pusotru mēnesi, tas ir beidzamā februāra nedēļā. Un tātad ķersimies lietai klāt, mēs visi trīs dzirdam viens otru ļoti labi, kaut gan mēs esam lielā attālumā. Un tātad sāksim mūsu sarunu par latviešiem, mums visiem aktuālām lietām. Nu, kā tad ir, vīri, jūs man labi dzirdat? Mēs ļoti labi dzirdam, jā. Labi. Nu, pareizie decibeli. Jā, pareizi. Tātad sāksim. Kā tu, Aivar, redz, tu pirmais ieteicies, kā tu domā, kā ir, nu, pa to koronavīrusu vispār mēs varam pat arī nerunāt, jo par to tiek malts un malts un malts, līdz šodienai izrādās vispār tikai oficiāli viens, es tur internetā no rīta lasīju, ka ir mīris un tā pati 99-gadīgā tantiņa un ne no korona mīrus 99 gados, viņai daudz visādas skaits bija. Bet pasaulē un Latvijā ir pavisam, pavisam cits problēmas. Es brīnos, protams, par to, kāpēc, ka mums auto avārijās bojā gājuši vismaz 118 cilvēki, protams, kāds 10 pēc tam nomirs no ievainojumiem. No gripas pagājušā gadā miruši Latvijā ir 14 cilvēki. Un tad nekāds ārkārtas situācija. Tad izrādās, ka pakārušies, pašnājums iztaisīs 400 cilvēku. Un mūsu valdībai liekas tas viss normāli. Viņiem liekas, ka tas nekas sevišķi 400 cilvēku. Nu, tas ir mazliet vairāk pa katru dienu pa vienam cilvēkam viens pakarās. Pats, ja būtu izlēts pa logu vai kādu tur tie veidi. Miega zāles izdarīja zāles 10 kārtīgā dozā. Un tā tālāk. Tātad. Un pusmiljons latviešu aizbēguši no Latvijas. Tas ar neliekās nekas sevišķi mūsu varturiem. Viņam liekas, ka tā tam jābūt. Labāks dzīves meklējumos. Liekas, tas asitās kādreiz. Jā, nu, protams, un pie tam kādreiz smagi. Nu, un pie tam vēl jocīgākais, ka vismaz 90% no tiem koronavīrusiem mums ir atveduši tie cilvēciņi, kuri, nu, nāves bailēs, kā tur Itālijā, Vācijā, Anglijā, Amerikā, bēg mājās, mājās drošāk paslēpsies savā alā un tad domā, ka pāris. Bet viņi ir taisni tie, kas 90% koronavīrus ir mums šeit atveduši. Ja būtu robeži vienkārši savlaicīgi ciet jau vienkārši nu, blandījāties pa pasauli, palieciet tur, kur jūs esat, uz vietām, kā Ulmans teica, ja, katrs paliek savā vietā,
un skatīsimies, kas būs. Tad es domāju, ka mums nebūs šodien tie 530, cik tur 6, 540, cik jau ir oficiāli mums piereģistrēti, kas slim ir. Bet miris faktiski no koronavīrusa nav neviens. Un tad, pasaulē no ap 50 tūkstoši miruši, bet tas arī ir štrunts. Ja mēs atceramies, ka dēļ alkohola vismaz pusmiljons cilvēku šajos pirmajos trīs mēnešos ir miruši pasaulē no pārmērīgas alkohola lietošanas. No pīpēšanas ir miris 1 miljons un kādi 200 tūkstoši cilvēku. Ja? Ja pat vairāk, 1,5 miljonu apmēram tur bija. Oficiāli dati apvienotu nāciju organizāciju, tur kaut kādas listas, kuras Steinvaldes piemin. Nu, un dēļ bāda un ūdens trūkuma gandrīz 2 miljoni 400 tūkstoši pasaulē miruši badā šajos trīs pirmajos šī gada mēnešos. Tas ir 21. Gadsimtā. Nu, Eiropā varbūt, ka badā tik daudz, teiksim, redzkāds mirst, ja, ir veikali, kur aiziet un kaut kādā maiz kukulu, tā teikt, klus nosakt vai ubag iedos. Bet Āfrikā, Dienvidamerikā 2,4 miljoni miruši dēļ bada un ūdens trūkuma. Tad šis koronavīrus ir tāds atkal, nu, es teiktu, spļāviens jūrā. Nejūt nemaz, ka tāds vispārīgi te būtu. Nu tātad, kā tev Aivar liekas, vai patiešām tā mūsu valdība izprot to situāciju pareizi, jo nu patās sola, ka vēl pa 4 mēnešiem, tas ir pa 4 nedēļām pagarinās šo ārkārtas situāciju. Tev liekas, ka tas ir pamatoti, vajadzīgi, ko tas mums dos? Man liekas, ka tas ir pamatoti, tikai ne jau mums, bet viņiem, jā. Varnešiem tas ir pamatot. Varēs naudiņu vairāk. Varēs naudiņu vairāk, jā. Un norakstīt uz koronavīrus rēķinu. Un varēs norakstīt uz vīrus rēķinu. Par ārkārtas situāciju tu nepieminēji vēl jo tādu faktu, būtisku faktu, kāpēc vajadzētu ārkārtas situācija būt. Ne jau tikai tāpēc, ka tur pusmiljons ir aizbraukuši, pat vairāk mēs esam zaudējuši cilvēki. Bet ir tāds fakts, kas šie apstākļi, šis genocīds, kas te notiek Latvijā, taču ir veicinājis arī pašnāvības skaitu. Kā to jau es pieminēju, ka Latvijā 400 pašnāvības. Nu, tu pieminēji iepriekšējo raidījumā. Nē, nu, šodien, tu vienkārši palaid gar ausim. Nu, tad es palaidu. Nu, tad pašnāvības jau. Un mums jau par šiem pēcatmodas gadiem ir stipru vairāk kā 10 tūkstoši pašnāvības bijuši jau. Stipru vairāk. Pirmajos atmodas gados bija 900, pārpa 900 pašnāvības gadā. Izaugsim taisam, tikai nevar saprast, kas tā pa izaugsim, ja cilvēki mūk un mūk projām no Latvijas. Tātad nav nekādas izaugsmas. Atkal melos. Mēs jau esam runājuši Radio Merku. Šeit mums paliks vairāk, tu saproti. Rēķini jau to, arī to izaugsmu rēķinu, rēķinu koproduktu, koproduktu rēķinu gan pilno nu, apjomu visu, bet rēķinu arī uz galviņām. Un jo cilvēki vairāk nomirst, jo cilvēki vairāk aizbēg, jo vairāk katram uz galviņu paliekās. Vai ne? No, jā, nu, bet jā. Kā mums saka, mēs tauta, mēs izmirstam it kā, vai ne, mums arvien mazāk un mazāk cilvēki ir, bet redz, ir jau tāds teiciens, zārgs jau nevar palikt tukšā. Jā, nu, tātad vedīsim iekšā, un jau tagad jau, nu, varbūt ne jau šajās dienās, bet, nu, tad kādu laiciņu atpakaļ, tas varas vīri un sievas par to runā, ka būs laikam tas darbs, nā, tad, kad vēl nebija šī pandēmija saucamā. Tad runāja par to, ka būs darba spēks jāieved tomēr iekšā. Nevis jāved atpakaļ, jāaicina atpakaļ un strādāt un dzīvot normālos apstākļos tos latvieši, kas ir pametuši Latviju, bet jāved iekšā jau no trešās pasaules valstīm. Nu, bet kāpēc jau var tādu situāciju vēlmi? Nu, tad lūk tā, nu tad kam tas ir izdevīgi? Nu, parastais jautājums pie jebkuras situācijas ir jāuzdod jautājums, kam tas ir izdevīgi, kāpēc tas tā notiek, kam tas ir izdevīgi, ka tagad jāizņemas no pasaules bankas turētājiem šie tie miljardi. Nu, būs procentiņi viņiem. Ja kāda meitenīte vai zēns slimo un vajadzīgs zāles liels, tad kas ziedot? Ziedot pensionāru.
metu centi stājās kastītēs, skatos veikulos, pensionāru vecie ļaudis met. Nav un dzirdēts, ka kāds mūsu miljonārs, kas mūs te vairākiem desmitiem te ir viņam, nevarbūt pat pārpa simt viņi ir, nav dzirdēts, ka kāds miljonārs uztrauktos par to. Arī tagad šī vīrusa klejošanas laikā kāds miljonārs ir ieguldījis kaut kādu naudu, lai būtu tur apmaksāts tas vai šis. Nav dzirdēts. Nav dziedoti miljoni. Toties aizņemās. Kas šos aizņēmumus atmaksās? Atkal nabagi atmaksās. Jo tās bankas, kas aizdos mums naudu, viņi jau nedod par zilām acīm. Nē, viņi pa procentiem dod. Lūk tā. Tātad šis projekts, kā jau teis lasīju un dzirdēju, un arī mēs par to esam šeit runājuši, ir valstis iedzīt nabadzībā un parādi ilgā. Projekts ir tāds. Iedzīt nabadzībā un parādi ilgā. Un, protams, ekonomisko sabrukumu taisīt. Jo lielāks sabrukums, jo vairāk cilvēku mirst. Pašnājumis mirst no slimībām, no neveselīga dzīvesveida. Lūk, te ir rezultāts. Nu, es tā redzu. Lai gan plašākā skatījumos, tad jāskatās, ka tas ir viens lielais globalizācijas projekts. Nu, labi, kā to jau ar domā? Nu, es turpināšu savu, kā saka, līniju. Tātad šīs gads mums ir Eižena Finka gads, kas būs, paliks mūžīgi daudz atmiņā. Un tātad vēlreiz nolasīšu, ir ļoti interesanta informācija, es te izlasu, kā saka, atliku. Kas jums noteikti derēs. Vēlreiz nolasīšu par Eižena Finka kā leģendu grāmatā Eižens Finks apgāds jumo 2008. gads 39. lapusē. Sarunā ar Augustu Rudzīti neilgi pirms savas aiziešanas Finks sacīja šādas vārdas Latvija un Latvija ja un Latvijā būs brīva, suverēna valsts un latviešu tauta. To es redzu, bet kad tieši tas notiks, grūti pateikt, jo laiks neeksistē tajā sfērā. Iespējams, ka 2020. gads, ko, kā saka, gudri vīri un sievas dažgads atpakaļ tikai precizēja. Tātad tas ir šis gads. Un, lai gan latviešu šķības skatās uz krieviem, tomēr Krievi būs tie, kas šo iekārtu gāzīs. Turklāt Latvijas Krievu sabiedrība bez neviena šāviena pati mūs atstās, un viņi aizies savās zemes robežās. Tikai žēl, ka viņi līdz ar viņiem aizies daudz labu un gudru Krievu kopienas cilvēku, bet bijušās padomju savienības robežās iespējams pat pilsoņu karš. Tur var iet bojā pat miljoni. Tomēr beigās komunisms precizējuši, jūdo komunisms tiks gāsts, tāpat kā jūdo kristietība, tiks gāsts uz visiem laikiem. Tomēr ir svarīgi saglabāt labas attiecības ar krīviem, jo tie ir mūsu sabiedrotie. Vēl, kamēr svaiga doma, ko tikko mūsu gudātais Andersons pateica, tad es izteikšu, kā celtniecības arhitektūras lietu speciālists, kādu es redzu Latviju, arī sociāli un principā, arī no arhitektūras viedokļa. Tātad līdz 400 tūkstoši okupanti, oficiāli okupanti, ja, un kolonisti atstāja šogad Latvijas teritoriju un atbrīvo tās darba vietas, kas ir, ko viņi pārņēma jau no 41. gada un tad masveidā no 1945. gada, tas ir mūsu visa darba vietas, jo mums Latvijā uz mūsu pusotru diviem miljoniem ir varbūt tikai tik darba vietas un tāds darba profils, kāds mums kā nacionālai latviešu tautai ir vajadzīgs. Ne jau tā kā ķīnieši, kas ražo konvejeros tik daudz, ka viņi var visu pasauli apgādāt arī tādām lietām, kas mums vajadzīgs. Tātad tās darba vietas, tās dzīves vietas,
oficiāli miermīlīgā veidā viņi atstāja, un tie latvieši, kas ir izdzīti un aizmukuši, lai izdzīvotu visādā veidā, ekonomiski un citādā, viņi pārņem visu ekonomiku šeit Latvijā, veidojam savu nacionālo ekonomiku, pārņem darba vietas, pārņem dzīves vietas, nojauc šīs te jaunos saucamos 60. 70. Gadu kazarmju rajonus, pilnīgi nojauc, kas ir jau morāli degradēti, ja? Un vispār Latviju tātad atjaunojam laukus, jo mēs zinām, kad pēc 1945. Gada tika iznīcinātas šo jūdu komunistu vadībā vairāk kā 300 tūkstoši privātas saimniecības. Viensēts, 300 tūkstoši, vispār to iedomāties šodien ir, nu, grūti, ja ir tādas lietas, kas ir grūti, bet tas ir fakts, ja, tas daļai tie ir jāatjauno, mums jāizplatās pa visu Latvijas teritoriju, tad mēs esam zaļā valsts, un ir jānojaut šīs te visas 800 gadīgās jūdu kristīgās genocīda celtnes, tad visas baznīca saucamās, kur mums lika pielūgt ar vāru, ar zobenu, ar uguni, līdz šai dienai viņu dievu, šito bio robotu, ja, ko sauc par Jāve, Jahve, kā viņi tur sauc, ja, kas ir, kā pats, pēc Bībeles rakstīts, kad pats viņu viedais Ješuai teica, ka tas ir jūsu tēvs ir pats nelabais, ja? Bet tas ir fakts, tā ir vēsture, jāzina. Nu, tā kā tas šogadus to jārēķinās, es izskatās, ka tieši šis te vīruss saucamais arī to lietu pastiedzinās. Un ļoti interesanti, mēs te daudzos kolektīvās runājam vēl tāds fakts, kad atceramies to, kad vēsturiski un to bieži atgādina, kad tāds viņu ciltstēvs, ja varētu teikt, Mozus ir izvedis no Ēģiptes, nu, savus tos, kā viņi saka, vergus, jā. Ja? Nu, izskatās tā, ka jaunais Mozes, ko sauc par Levitu, izvedīs savu tautu. Un tad būs tādi paši prieki, kad bija šis te, kas pateica par Molotov-Ribbentrop paktu. Nu, kā viņi sauc? Wolfsons, kas visu to organizēja. Viņu roboti kastē, ja, bio roboti, jūdi, ādamieši, visu to organizēja, un tad, kad viņš, un to visi zināja, visu pasauli zināja, kad 39. Gadā bija noslēgts Molotov-Ribbentrop pakts, to visi miljārdi zināja, un tad, kad tas bija noziedzīgs, ja, jo noziegumam nav laika, kā saka, robeža, tāpat kā jūdu kristietībai nav robeža, ka viņi ir noziedznieki pret cilvēkiem, pret tautu, kā noziedzīga reliģija, tāpat ir komunisms. Un šī te Eiropas sadalīšana. Un tagad jau to pateica tikai Ulfsons, nu tagad viņš esot ziediem abērts, ja, tā kā tāda skulptūra, kad visu pasauli tu zinā. Tas nozīmē, nu, es redzu pilnīgi analoģiju, Ulfsons atklāja to, un viņš it kā noņēma to lāstu, ko viņi tu organizēja, ja, jo viņi jau pārņēma visu tas, arī pēc otrā pasaules kara, viss darbietis, viss ekonomika un viss absolūti bija praktiski viņu rokās, ja, sākot ar čeku un visām tām lietām. Ja, un tad, kad notika mākslīgi veidotā ar tautas fronti, izveidoja saucamo nominālo brīvību, ko Finks jau arī pateica, ka būs abas gadas skaitļu vienā, tad būs Latvija brīva. Nu, viņi jau to savā labā izdarīja, viņi jau visu laiku bija pievārts, viņam visa nauda bija, visas rūpnīcas, viss viņi pārņēma, nevis jau tas jau bija daļai kā tautai, daļai, nu, tautas jau daudz bija, bet viņi to pārņēma privāti,
un visu iztirgoja, ko vien varēja, ja, un izdaga un tā tālāk. Un tagad ir tādā krīzē, kad nu, mums ir no tā jāiziet, kā jāatjauno nacionālu valsts, ko mēs zinām, kad ir 80% pamatiedzīvotāji latviešiem jāatjaunojas, kā bija līdz otram pasaules karam, kas ir visu tautu un tā likums, kad ir pamatiedzīvotāji vairāk 80%, tā ir nacionāla valsts. Un nacionālas valsts praktiski visas pasaulē, izņemot Krieviju, Ameriku, Franciju, ja, kur ir nu, tāds sajaukums, kad tur, nu, briesmīgi, ja. Un šis te variants mums ir jābūt gataviem, un galvenais ir, kā visi saka, visi gudrie, visi viedie, galvenais mums, mēs nedrīkstam pieļaut bailes. Ja kurā situācijā, kaut vai domās, mums ir jāatbrīvojas no bailēm pa domās, un vārdus tādā virzienā ir aizliegts teikt, brīvi no bailēm mēs panāksim to, kas mums ir vajadzīgs. Nu, tu ļoti optimistiski Jā. Visu to skati. Es tikai domāju, ka arī to finka teicienus, ja tādi ir bijuši. Tādi rakstīti. Tūkstošos eksemplāri ir izplatīti. Jā, arī tad viņi tiek iztulkoti, pamatojot ar sev izdevīgiem, vajadzīgiem, patīkamiem faktiem. Nu, kaut vai no abiem galiem vienāds. No abiem galiem vienāds 2002. Gads, 1991. Nu, tā arī bija. Mēs gaidījām abus gadus un notika pirmais. Nu, nekas nenotikās. Nu, tomēr notikās. 90. Gadā jau te uztaisīt Tautas fronta pilās parā, paziņoja, tā teikt, deklarāciju 4. Maija, nevis 91. Ne? Nu, bet tas bija tikai it kā cerība, aizsākums, kaut gan notikās, pavisam pilnīgi pretējies, kam vajadzēja notikties. To vislabāk Aivars var izstāstīt, jo viņš ir Pilsoņu kongresa delegāts, un cik reizes ir stāstīts, vienalga mūsu tautieši, diemžēl, lielākā daļa, nesaprot, kāda ir atšķirība starp šodienas Latviju, kāda mums šeit pat laban ir, kas ir faktiski LPSR mantinieci un LPSR turpinājums. Smagi okupētu valsts. Jā, jā, vēl smagāk nekā bija pie tam. Protams. Mums nav tiesības tagad pat papīkstēt. Un mēs izmirstam un bēgam padomu laikos iedzīvot latviešu skaits arī. Pieaugums bija. Tagad nav pieaugums. Diemžēl. Un viss reālā situācija, kas pat laban ir, liecina par to, ka notiek pilnīgi pretēji, kā Finks to ir paredzējis. Es vismaz tā redzu. Diemžēl. Šīs rozā brilles noņemot un skatoties reāli uz dzīvi. Nu, tātad, Aivar, vēlreiz par to pašu. Kāpēc tad šī Latvija nav tā 18. Gada, 18. Novembra Latvija, ko mēs tik lepni katru gadu atzīmēm, katru gadu borē cilvēkiem, taisa tādas teātrus, izrādes, cirku un visu ko, un demonstrējam, cenšamies pierādīt, ka tā tiešām ir. Tu esi daudzkārt stāstījis par to, kā tajā nelaimīgajā naktī atceries, ja, pārtaisī nevis valstu, bet valstiskumu un tā tālāk. Pamēģinu vēlreiz tā saviem vārdiem, lēnām prātīgi mūsu klausītēm izstāstīt, kā tad ir ar īsto reālo situāciju pa šo tēmu. Vairāk kārtīgi jau mēs esam stāstījuši. Nu, tagad jau arī skatos... Internetā jau arī cilvēki zina, ka tā ir otrā republika, bet nu otrā republika nu, nav pirmā republika. Otrā republika pamats ir LPSR, Latvijas padomu sociālistiskās republikas, gan pēc varas struktūras. Vara taču palikusi tiem pašiem, kam bija vara pirms atmodas, vara nav mainījusies, viņi tikai pārstruktūrizējusies, pārformējusies. Lai izskatās, kā pārbūs produkts. Bet valsts ir jauna, arī Valdis Birkaus, bijušais līderis, gan Latvijas ceļ, gan ministri prezidents, gan tieslietu ministrs, kas tik viņš nav bijis. Viņš skaidru un gaišu pateica, mēs veidojam jaunu valsti. Tas ir jūs, viņi.
Nu, viņa, jā. Grupa, kāda jā, grupa? Viņš tā neliela teica. Grupa. Jā, viņš tā arī teica. Mēs veidojam jaunu valsti. Tāpēc mums tik grūti iet. Nu, kāpēc grūti iet? Tāpēc, ka nav jau pamatu. Nevar uztaisīt jaunu valsti uz noziedzīgiem pamatiem. Kas viņam kas ir noziegums? Mandāts, noziegums? Kas viņam Dievs tā teikt bija? Nu, to viņš žurnālistam pateica. Žurnālistam. Lūk tā. Tā kā... Bez tautas mandāta. Nu, viņš tā saka panorāmā, raidījumā, ja žurnālisti jautājumiem, kāpēc mums tā grūti iet. Nu, tā kā cilvēki jau tagad saprot, ka jauna valsts ir, bet jauna valsts, kurai pamatā ir noziegums, starptautisks noziegums, Latvijas okupācija, kolonizācija, Abrenes nolaupīšana, tādai nav nākotnes. Ir, tāda jā. Nav leģitīma. Ne, tādai nav, veidojums. Bet mēs taisam. Noziegums mēs ir pamatā, tātad pienāks moments, kad cilvēks sapratīs, ka un arī jaunais, mēs esam, cik ir tas jauna, bet nacionāla valsts mums jābūt, lai viņi kādu mums būt. Jābūt ir daudz kas, jā. Jā, tātad pamat iedzīvotāji, 80% pamat uzdevums mums ir dekolonizācija. Jā, un pamat tas dos tos 80%. Jā, lūk tā. Neviens nav runājis par to, ka jābūt ir taisnīguma atjaunošana, tiesība atjaunošana. DDD raksta katru reizi par to avīzē. Nu, izkārtība, vajag lasīt, domāt. Mēs jau visu to zinām, tikai, nu, protams, mēs esam iedzīti tādās situācijās. Mēs visi to nezinām, tur tā lieta, ka daudz nezinām. Zinām, mēs ja nezinām, to nojaušam. Mums ir baldie galdauti, mums ir izaugsme, mums ir jauna valsts, un mēs esam toleranti pret tie. Tas ir mūsu kēnos iekšā cilvēku mīļais, tas ir balto cilvēku, nebija robotu genos tas ir. Mēs to visu zinām, jā, un mēs to atjaunosim un atjaunojam. Arī, ojār, mēs to jā, nezinām, tāpēc, zinām, ka mums zinām. Jau vēsture tiek slēpta. Nu, interesants teiciens, tagad Roberts Smilbergs, lai viņam vieglas debešu valstību. Roberts Smilbergs viņš savu laiku teica, pagātnes viltošana nogalina nākotni. Un šobrīd jau tas tā notiek. Mums nav nākotnes. Šādai valstī nav nākotnes, tā ka pagātni mēs nezinām. Es jau te... Mums ir jāatjau no pagātnes zināšanas. Ļoti pareizi, jā. Pareizi, jā. Pareizās. Bet šodien ir režīms tāds, varas režīms ir tāds, ka vēsture tiek slēpta un viltota pie tam vēl. Ir pret to jāpretojās. Tu saki, ka visi zina. Ir jāpretojās. Nu, bet nevar ētera tagad runāt, ka visi to zina. Nezin cilvēku to. Jā, nezin, tad nojauš. Tas ir gēnos. Ojār, nenojauš. Katram ir sava taisnība, mēs karojam pa taisnību, bet patiesība izrādās ir pavisam citādāk, jo mūsu šajos netaisnajā ceļā šajos maldos ieveduši tie paši mūsu masu saziņas līdzekļi, radio, televīzija, mūsu valstsvīri, viņi nezina ne vēsturi, nezina daudzas lietas, kas ir notikušas pasaulē, tikai tagad atklājās, tad, kad tiek atslepenots pēc 50, pēc 70 gadiem, tad visādi brīnumi, nu kā tā varēja būt, kā tā varēja būt, nu, bet tādi brīnumi ir ļoti daudz, un cilvēki vienkārši pat netic, jo šos gadu desmitos, kā ir cilvēkiem borēts visu laiku iekšā šīs pasaciņas, šī nepatiesība, diemžēl ir novedušas pie tā, ka cilvēki vairs lielākā daļa netic vairs vispārīgi nekam, neviens un nekam, vienkārši netic. Jā, tas jau atkal ir muļķības, tie, protams, kam tas ir interesanti, ja bija interesētie, tie stāsta, nu tās jau sazvērestības teorijas, kaut gan īstenībā notiek visi īstākā sazvērestība, veselu tautu likvidēšana, nevar tik vienkārši nokārtot bez sazvērestībām. Nu tad ir sazvērestības, klusām visu sagatavo, klusām visu jau izdara iepriekš tā kā vajag, un tad beigās nostāda notikuša fakta priekšā un saka, nu jā, mēs jau neko nevarējam darīt, tā nu bija. Un to, ko, ojār, tev nav taisnība, ka tu domā, ka cilvēki zina visu to, ja vismaz zemapziņā viņiem kaut kur slēpjas. Nē, par to palasi DDD avīzē, tur, kur ir tās interneta intervijas sarunas savā starpā Facebookā, kur, nu, es gribu pateikt, ka daudz vairāk ir to, kuri nesaprot,
kas notiek. Protams, katrs cenšas pa savam nu, izskaidrot, cenšas, un lai nepalikt ar pagalīgo kangaru vai nodevēju vai kādu, viņš arī, lai citu acīs vismaz nepaliktos pa kaut ko tādu nicināmu, netīru cilvēku, tad viņš cenšas visiem spēkiem demonstrēt, ka viņš jau ir īstais labais, bet redziet tur tie ļaunie un tā tālāk. Un viens uz otru grūž, viens otru apvaino, melos arī viņi nezin īstos notikumus, kādi ir bijuši dēļ, kuriem atkal citi notikumi ir pēc tam vēlāk notikušies. Un tā tālāk, tālāk, jo viss tas ir vienā ķēdē. Nav tā pēkšņi, ne no kā, kaut kas. Un cilvēki ar to domāšanu un loģiku ir diemžēl 90 un cik procentiem ir ļoti skumīgi. Un tamdēļ arī visi šie notikumi. Tāpat, kā izdevās Aivar, to ar var vēlreiz atkārtot, kā tajā vienā naktī, atceries, ka viss bija uzrakstīts it kā pareizi, ja? Un pēkšņi otrā dienā augstākajā padomē paziņo pavisam citādāk, nolasa citu tekstu un saka, ka jā, viss ir kārtībā, viss ir labi. Nu, bet Jākupanti pie varas tie paši, nu kā varēja būt savādāk? Jā, nu interesanti bija to deklarāciju par valsts atjaunošanu. Deklarācija tik nobalsot, bet otrā dienā žurnālists sacelt roksni. Vai dieviņi, tā taču nav tā deklarācija, ko vakara pieņēma. Šī taču nav tā deklarācija. Un Ivars Godmans tūlīt apklusināja tos žurnālists. Tas nekas, ka ir otrā republika. Francija arī bija vairākas republikas, bet nu Francija un Latvija taču nav salīdzināmas lietas. Nav salīdzināmas lietas, jā. Lūk, tā tad vārdiņa valsts vietā, tik uztaisīts valstiskums, un no deklarācijas, ko nobalstoja, tik izņemts ārā tur veseli rindkopu. Es jau neesmu viņu izlasījis visu, neteikšu, bet es zinu, kad ir izņemts ārā par abreni. Par abrent, ka abrent pieder mūs. Tātad šī deklarācija bija bez pieminēšanas, bez abrents, apriņ pieminēšanas. Bet tagad, nu, pat tu runāji par to sazvērestības teoriju. Mēs te runājam, un tu arī, es runāju šeit ar juristiem par to, ka ir fakti un ir viedoklis. Tās ir divas dažādas lietas. Tu jau es to teici. Bet mēs jau te Merkurā cenšamies un ar viedokļiem nemētājamies, mēs vairāk turamies pie faktiem. Nu, cik es tā nojauc, esam šeit, tad mēs turamies pie faktiem. Lūk, tas šiem, ko tu saki, tiem neziniešiem, jeb arī tiem, kur uzdevums ir mūs te noniecināt, tad, ka viņiem pret faktiem nav vairs nekāda argumenta, tad viņi vienkārši pasaka šo pašu frāzīti, ko tu no pat teici, tā ir sazvērestības teorija. Tad, kad pēc argumentētiem faktiem nav argumentu viņiem pretī, tad viņi saka, tā ir sazvērestības teorija. Un ar to arī saruna beidz. Nu, ko tas liecina, maz izglītoti cilvēki. Jā, lūk, tā tas ir. Tā kā, lūk, taisam jaunu valsti, un tas bija tas Ivars Godmans, kas apklusināja žurnālistus. No žurnālistiem jau cik reiz var atgādināt, žurnālistiem ir tā, ja nedziedās to dziesmiņu, kas jādzied varai, tad viņi paliek bez maizes un darba, bez darba un maizītes paliek. Tātad, kas maksā, tas pasūt mūziku. Žurnālists tiek no šīs varas apmaksāt, un ja tu gribi runāt un domāt savādāk, tad tev vienkārši atlaiz no darbiņa, tu vairs neesi žurnālisti. Tādi vairāku žurnālisti mums bijuši, jā. Es jau te runāju, kad žurnālisti mums atlaiž no darba, no Latvijas avīzes savā laikā, Latvijas avīzes bija atlaiž tikai par to, ka viņi ir pārāk nacionāli. Tad, lūk, ir kaut kādi cilvēki, kas mērī, kas izmēra, cik nacionāls tu drīkst būt. Un ja žurnālisti atlaiž no darba, no avīzes, tikai par to, ka ir pārāk nacionāli, tad jāprasa, kas to izmērīja, kāpēc izmērīja, kas deva uzdevumu tādu mērīt, un kas tā par mērvienību tāda interesanti ir.
pārāk nacionāls. Staļinisms, kā laina roka. Tā kā lūdzu, jā. Plīvā. Jā. Staļinisms ir dzīvs, jo viņš nekad no... Tas arī bija kāda avīzē kādreiz rakstīts, ka Staļinisms ir dzīvs, jo viņš nekad nav ticis tiesāts. Tāpat jā, mums... Mums okupanti šeit ir, jo viņi nekad nav tiesāti. Viņi šeit pilns, jā. Nu, armīnieki atuļināti un pensionāti armīnieki, kas savam ģimenēm šeit dzīvo cepur kuldam. Tā lūk, te ir. Pie pusmiljons. Un tā nav nekāda sazvērīstības teorija, tā ir vienkārši prakse. Un kāds gudrs cilvēks jau savulaik ir teicis, patiesības kritērijs ir prakse. Un ko mēs praksē redzam, tā arī patiesība. Tikai jānuprot saskatīt un nevajag klausīties, ka tā ir sazvērīstības teorija. Praksē notiek nežēlīgs noziegums, genocīds pret Latvijas valsti, pret Latvijas tautu, pret latviešiem. Nu, ja to nesaprot, tad tā nu, ir. Tas jāatgādina un tas nav jālikadēja. Tas mums jāatgādina, jā. Es, tā kā pārmaiņām jābūt lielām ir. Un būs. Viri, es tāpēc jums nolasīšu, tas ir sestais numurs, DDD, tas ir priekšpēdējais numurs, ja, kuri jauks raksts šī, tas ir pat neraksts, tā ir tā ieskats divās diskusijās sociālajā vietnē draugiem lv.lv. Ja, tātad, Līga muzikanta galvenā DDD avīzes redaktora, ja, paklausies, ko viņa saka. Ceļš jeb pārmaiņas labā virzienā ir iespējamas tikai ar katra latvieša piedalīšanos, jo tauta sastāv no individiem, no tevis, manis, viņa, viņas un tā tālāk. Mēs katrs ar savu personības klātbūtni padarām savu tautu vai nu labāku vai sliktāku. Vai nu par apzinīgu tautu vai par hedonismu un patērētāju kultu pārņemtu pūli. Būtība, valdība, ja valsts vara, ir tautas spoguls. Ja tauta ir gatava labai valdībai, tad labs vadonis atnāks. Un otrādi, šo spoguli tīpaši spilgt var redzēt tā saucamā demokrātijā. Pūļa, jeb patērētājs sabiedrības, jeb vēl tiešāk runājot, lopveidīgo interešu demokrātijā, aiz kuras diezgan skaidri ir saskatāma plutokrātija. Protams, plutokrātu labi apmaksātie masu saziņas līdzekļi nodrošina patērētāju sabiedrības vērtību prevalēšanu pār tautas un katra individa garīgai attīstībai nepieciešamajām vērtībām jeb patiesu kultūru. Šie plutokrātu mediji audzina tautu savas varas nodrošināšanai. Raugoties uz notikumiem Latvijā un pasaulē, tas ir jāņem vērā. Tāpēc ir bezjēdzīgi cerēt, ka kaut kas Latvijā mainīsies uz labo pusi, iekams paši latvieši nevēlēsies iekšēji mainīties. Iekams neatradīs sevi radošās un intelektuālās potences, lai izrautos no melu ideoloģijas un iekams negribēs tikt galā ar sevi, attieties no mantkārības, kangarisma, gļēvuma, tumsonības un tamlīdzīgām gara vātīm. Neraugoties, tas ir nemainīsies tik ilgi, kamēr latviešu tautas kritiskā masa pēdiņās no viszemākā līdz visaugstākajam latvietim apzināti vai neapzināti atbalstīs plutokrātiju. Nebūs sašutusi par ārējo un iekšējo ienaidnieku alianci un katrs savā vietā aktīvi nedarīs kaut ko, lai okupanti tiktu padzīti, bet kangari zaudētu varu. Nemainīsies tik ilgi, kamēr latvieši slīgs hedonismā un gara tumsonībā un norobežosies no tautu un valsti ārdošiem procesiem. Savukārt, ja tagad notiktu brīnums un bez latviešu aktīvās gribas parādīšanas pēc līdāks pavēles, okupantu un kangaru no Latvijas pazūstu, tad tautas gara vātis tik un tā pastāvētu. Un drīz nāktu nākamais pārbaudījums, kuru mēs latvieši ar tādām vātīm nespētu izturēt. Nu redz, viens puisis, Andris Delants, vārds uzvārds, kopumā jauka doma, viņš saka. Tik tāds cīkums, dabas likums. Kustību var iedot tikai ar augstu domu, apveltīts individu sadarbībā ar līdzīgi domājušiem. Melita Kadiķe, nu, latvieti varētu būt gan pēc vārda, gan pēc uzvārda.
Es par šādu izdevumu dzirdu pirmo reizi. DDD laikraksts, kurš iznāk jau 17, tūlīt būs 18 gadi. Katru otro nedēļu. Tas ir 25-26 numuri katru gadu. Viņa pat nav dzirdējusi, ka ir tāda avīze, kurā ir skaidri un gaiši aprakstīts, kurā ir šīs diskusijas, šie strīdi, atzīmēti latviešiem gan priecīgākie, gan skumīgākie notikumi un tā tālāk. Nu, avīze DDD galvenā redaktora Līdz Mūzikants saka, ka turpinājumā tai Melitai Kadiķei, DDD ir iespējams iegādāties preses servisa tirdzniecības vietās. Piemēram, Narvesen kioskos var arī abonēt Latvijas pastā šeit avīzes mājas lapa www.fronte.lv. Valentīns Kozlovskis, piekrītu, šitais okupācijas neprāts ir steigšus jāpārtrauc. Nu, tas, par ko Ojārs un Aivars šeit visu laiku runāja. Nu, protams, ka Tautas fronte neizpildīja to uzdevumu, ko tauta vēlējās, kas it kā bija tajā zemapziņā visiem, tā teikt, tikt vaļā no okupantiem, no padomijas, tikai viss ir jau saradojušies, sabučojušies, kaimiņi jauki dzīvo, un pie tam viskumīgākais, ka ļoti daudzkārt, tad, kad tas ir acīm redzami tiek skaļi pateikts, kad kuri tad bija tie, kuri nostučīja, kad bija jāsūt uz Sibīriju. Atcerieties, tie bija vietējie. Nu, bija arī tāds kolhoza priekšsēdētājs Kauliņš, atcerieties, tur aiz Ogres ķegumā, kur viņš starp, pie Lielvārdes, ja, viņš paziņoja šiem izvedējiem, ka viņam nav šādu elementu, kuri būtu jāizved. Un no Kauliņa kolhoza neaizved nevien. Vēl bija daži tādi. Alberts Kauls, jā. Mēs latvieši nav elementi, mēs esam cilvēki. Nu, tu zini, jā, es zinu. Tie bija elementi, kuri gāja un stučīja, ja, un kuri gribot, kuri gribot tikt uzvedās, pie kaimiņa jā. Traukiem un sudrab alpaka karotītēm, ja, vai šķīvīšiem un mīkstām sagām, tie aizgāja nostučīja un pēc tam ieperinājās kaimiņa mūs mājā, kā savā. Personīgi izdot, Nu, redzi, tātad. Nu, šai sarunā pievienojas ar Līgas muzikants, mammiņa, Ausma muzikanti. To neslēpi biedrs Godmanis. Mēs pārņēmām varu, mēs nodibinājām savu valsti. Tas ir neatjaunoja 18. novembra valsti. Tāpēc jau 92. gadā Ivars Godmans sacīja, ka Tautas fronte vairs nav vajadzīga. Tagad jādibina partijas, Latvijas ceļš un tā tālāk. To dzirdēju skatot filmu Lustrum. Jā. Tā Voldemārs Lastovskis arī savus domas izsaka, joprojām šie mūs gremdē un iznīcina. Nevajadzēja pieļaut, ka tie, kuri ir vadījuši PSRS, vada brīvo Latviju, tad šodien nebūtu tādas problēmas. Tas, protams, attiec to, ka nav veikta lustrācija un ka lietas nesauc īstos vārdos. Mm-hmm. Tie, kuri tika pie šprices, pie teikšanas, kuri bija sagrābuši varu naudu jau pirms tam, tie turpināja tādā pat garā. Brīvāk. Astra Strade. Bet viņi jau negrib pat mūs sadzirdēt. Un cik daudzus mēs vēlēšanu dienā strīpojam no sarakstiem ārā. Taču viņi tomēr iekļo saimā. Klusēt jau nu nevar, taču mūsu protesti paliek nesadzirdēti. Un tas ir skumji. Imants Dambergs. Nu, viņš tā mazliet augstākos plauktos, Latvijas Tautas fronte bija Valsts drošības komitejas projekts. Diemžēl tā bija, jā, tā nebija nekāda tautas organizēta, tāpēc arī Valdi Šteinu atcerieties, un viņa biedrs Viktoru Avotiņu un Rukšānu pastūma vienkārši nost. Valdis Šteins 4 gadus dabūja slēpties. Igaunijā, Tallinā vien bija, pēc tam Dānijā. Slēpās, lai viņi nenošautu. 4 reizes viņi gribēja nošaut. Un, ja kāds par to šaubās, ka tas bija Valdu drošības komitejas projekts, lai palasa, kā radikālas organizācijas nostumi malā, radot paralēlas organizācijas, atšķaidot un notrulinot radikālās prasības un mērķus, rezultāts likumsakarības. Jānis Ozols. Tā tiešām bija, bet kāda jēga par to gausties? Dzīvojam tagad un pašiem sava dzīve jāveido tagad.
atcerēties jēga tikai, lai nepieļautu tā laika kļūdas. Nu, Imants Dambergs tūlīt, protams, gausties nevajag, bet aizmirst arī nedrīkst. Nu, līga muzikants tā skaisti smalki visu saliek beigās pa plauktiņiem no šīs te diskusijas. Ir sāpīgi noraudzīties, ka latvieši pārvērš par patērētāju sabiedrību. Daudzi, kas pievienojušies šim pūlim, kuriem nav nekādu nacionālu ideālu, vismaz tādu, kas paceltu cilvēku garu pāri patērēšanas kultam, paši nemaz to neapzinās. Priekšplānā izvirzās sajūtas, labas un iluzoras, un laimes sajūta, atpūšoties kādā ārzemju kūrortā vai intelektuāļu, ir intelektuāls māns apmeklējot tukšu teātri izrādi. Sajūtas un viss. Bet arī dzīvniekiem ir sajūtas, paraugieties uz kaķi, cik viņš tīksmi murrā uz silta mūrīša. Cilvēks ir nesalīdzinām augstāk attīstīt būtni par kaķīti. Cilvēks ir spējīgs uz jaunradi, tas ir uz pasaules pārveidošanu. Un tikai no katra cilvēka ir atkarīgs, vai šī pasaule tiek veidot labāk vai sliktāk. Man personīgā, tas ir līgas pieredze, liecina, ka labais ir nevis tīksmas sajūtas, bet gan viss, kas veicina garīgu attīstību. Sliktais, viss, kas degradē garīgi, bet lai laimes sajūta, tā ir jāatrod savā sirdī, kā nesatrīcināms līdzsvars un vienotība ar augstāko, es, nevis zemāko. Tad nāk arī iekšējs spēks iestāties par ārējo ienaidnieku padzīšanu un varēšanu to izdarīt. Nāks arī riebums pret kangajiem un spēja viņiem ierādīt pelnīto vietu. Nu, redziet, vēl pārējo un vēl daudzus citus jaukus rakstus jūs varat izlasīt avīzē DDD. Kā jūs, vīri, domājat, vai vēl kādā citā avīzē raksta par šīm aktuālām tēmām? Nu, kurā jūs esat dzirdējuši vai redzējuši? Rakstīs. Nu, viss notiek evolūcijā. Evolūcijā? Jā. Tikai ļoti skumīgi ir, ka tā evolūcija pat laban ar mūsu izmiršanu un visu pārējo un ekonomisko attīstību un ražošanu nav tik vienkārši un iet principā nevis uz augšu, bet uz grunti. Jā. Tātad mums vajag domāt, ko darīt, kā pārveidot pa kādu ceļu, uz kuru pusi iet, lai mēs tomēr tiktu nost no šī te nepareizā ceļa. Ne tā? Zinātnes ceļa. Gunārs Freimans savā laikā jau teica, ka vairumam latvieši ir jāsaprot, ka mēs savu valsti esam zaudējuši. Tad vispirms cilvēkiem ir jāsaprot, ka mēs savu valsti esam zaudējuši. Ir cita valsts kopā ar okupantiem. Jā, tā ir kopu, kā tu vari teikt valsts, to, ka pretējo, kas ir acīm redzams. Lūk, nu, ir, nav mums valsts. Jā, ir valsts, bet mēs viņu atjaunosim. Mēs veidu, galvenais, ka mēs esam pamat iedzīvotāji, mēs šeit esam. Ja? Un tāda, lai atjaunot savu valsti, jā. Jāatcerās ir pamat formulu, ko Gunārs Freimars teica. Ir vairumam jāsaprot. Viņi saka, kamēr vairums nesaprot, kas šodien ir redzams. Kamēr cilvēkiem nav interese par to, kādā valstī mēs dzīvojam, ir samierinājušies ar to. Te mēs redzam pēc tā, ka cilvēks pat nezina, ka tāda avīzīte ir bijusi. 17 gadus izdod avīzīte, un viņš nezina, ka tāda ir avīzīte. Nu, tas nozīmē, ka tā ir detaļa tāda, kas parā. Bet tas ir tikai viens cilvēks. Nav viens cilvēks. Ļoti daudz to nezin. Tieši tā. Ja vairums zināt, tad šīs avīzītes metiens būtu 100 000. Nu, ja būtu interese. Varbūt tā, ka tas bija atmodas sākumā. Dabai, bet šobrīd tas nav. Aivar, es taisin to gribēju teikt. Šis vītols labdaris, arhitekts un vēl, kas viņš nezin, tur ir, taisa to likteņa dāru, akmeņus, tā kā žīdu kapos akmeņi dažādi salikt un tā tālāk. Nu, viņš ir afērās, naudas afērās arī iesaistīts. Tad redzi, vēl citi tie latvieši, tie bagātie, kas tur Amerikā ārzemē gudri muld un runā, vai ne? Viņi varēja DDD avīzei atvēlēt vismaz kādu 500 000, jeb 100 000, lai 100 000 eksemplāros šo avīzi varētu izdot un lai varētu izlasīt visas tās lietas, kas latviešiem būtu jāzina. Tāpat mūsu rādio. Mūsu rādio tāpat
mēs vairs nevaram samaksāt elektrību, jo gandrīz 1000 eiro mēnesī ir tikai par elektrību, kad raidījām ar šo kilovatu raidītāju. Tagad raidām ar 100 vatiem un labi, ka ir internets, tu vismaz visā pasaulē var dzirdēt, mums klausītāju skaits ir, protams, dubultojas ir pat triskāršojies, bet tas arī salīdzinot ar to, ko valsts apmaksātie masasaziņas līdzekļi var atļauties šeit bazūnēt un spiest pa visiem galiem ar visām šīm izpriecām piesaistot cilvēkus un cenšoties viņiem smadzenes sačakarēt galīgi tādā pakāpē, ka viņi vairs vispār neko nesaprot. Tas ir aizgājis tik tālu, ka atpakaļ ceļ, es nezinu, kā dabūt. Jā, lūdzu. Būs. Tad es, nu, man te ir daudz piezīmes, bet saruna gaitā gribas tādu lietu pateikt, ka jebkurā sliktā lietā, jebkurā ļaunā lietā ir savs labums, ja? Un ar ko tas izpaužās? Šis te vīrus, kas ir fikcija, protams, kad praktiski vēl Latvijā labi, kad ir, nav neviens aizgājis bojā no viņa, ja? Bet trādrīd ir milzīgs, bet kāds ir labums? Tad cilvēkam interesē šīs te dabas lietas mums kā ienāca jūda kristētība, tas šos te viss viedos cilvēkus nīcināja ārā, to mēs ļoti labi zinām, un noilgums pēc jūda kristīgo baznīcu, ko, kas virsvadītāji bija paši, kā saka, ādamieši, un tie visi mācītāji, kas ir absolūti visi ir tautas nodevēji, viņi, kā lai saka, tikai izpildītē, tāpat kā šie pusmiljons, nu, vienbrīd laikam bija pat miljons krievvalodīgie, ja? Jo bieži vien tas teiciens krievi, nu, tas ir pievilks, tā tas, nu, tīri nav, ja? Jo tur ir tik daudz tautas, bet viņi ir, nu, tautības tik, bet viņi ir degradēti. Bet lieta ir tāda, kad ar šiem tie diviem metriem, ja, pabeigšu domu, ir beidzot ir pienācis tāds brīdis, ka tas mums ir pa labu. Kāpēc? Paskaidro. Tātad šie viedie cilvēki, no kuriem es esmu arī praktiski visu mūžu mācījies, jau sen es to uzzināju un pierādīju un citiem teicu, ka šiem tie biorobotiem ādamiešiem nedrīkst atrasties tuvāk par metru. Ja, tas nav joks, tas ir tagad, cik arī paradoksāli iznāk, kad valsts to ir noteikusi to metru, plus vēl metru, kad ir divi, bet sāls ir tanī, kad šie tie visi ādomieši, kas mums ir vēl viens no priekšniekiem, tagad ir galvenais ādomiecis, priekšnieks Viltis, ja. Viņi kā ir tuvāk no, pie cilvēkiem, viņi automātiski vampirizē, viņam no cilvēkiem enerģija, jo viņam nav enerģija, viņam kā biorobotiem nav enerģija, tas jāzina, tā ir tā mūsu izglītotība, kas mums ir jāmācās šīta, jāatjauno šīs te kosmiskās enerģetiskās zināšanas, viņi automātiski vampirizē, jo viņi bez enerģijas, un tagad, kad ir 2 metri, praktiski mums ir, būs jāredz tuvākā laikā, ka viņiem ir, nu, ir pat tāda lieta, ko es skatos zinātniskos redzījums, viņi saka, viņam gan jāpazūd no zemes, jo viņam vairs, viņi nevar bez enerģijas izdzīvot, ja? Tā nauda, ko viņi drukā, kā mūsu godātais jūras, bieži saka, fanķikus, ja? Uz mūsu cilvēku rēķina milzīgā darba un dzīvībām un sviedriem un asiniem un kariem, tam vairs nebūs nozīme, jo tagad cilvēks sapratīs, ka viņiem pat nedrīkst tuvoties. Jāzina ir, bet mums ir jāzina, kas tie tādi ir. Un interesants ir fakts, ka ir tāda Žiģis Dorova, dzīvot veseli, ir tāda semītene, ja, ādamiete, kas vada. Kad viņa pagājuši gadījās redzēt to raidījumu, ka viņa pateica tā, ka viņiem ir jāizvairās, lai viņus neatpazīst, ja cilvēki sāk viņus atpazīt, ka viņi ir vampīri, ja? ka viņi ir tie, nu, bioroboti. Un tāpēc, kā mēs zinām, viņus var atpazīt pēc izskata, pēc runas, pēc uzvedības, ja? Nu, tas ir jāzina, tā ir tā izglītība, kas mums ir jāatjauno. Un viņa pateica tā, nu, Jeļena Mališeva, man liekas, viņa sauc.
Viņa pateica, ka, iedomājies, dakters, kas, ko skatās miljoniem auditoriju, kas ir šo te adamiešu kaut kāds grupas, tur kaut kāds liels čins. Viņa pateica, ka jātais pat fiziskas operācijas pa televīziju, lai nevarētu sadzirdēt viņu burtu R izrunājumu, pēc kā var atpazīt viņus kā bio robots. Jo viņi ir, kā es iepriekš ierādēju, man teica, ka viņi ir veidot mākslīgi no čūskām, ja? Caur gēnu inženieriju un tā tālāk, un pēc tam vairojoties ar cilvēkiem, viņi pamazām sāka līdzināties cilvēkiem, bet to ar līkie deguni, tiek, man pateica, speciālisti, ka viņi taisot operācijas, lai viņi tos līkos degunus noņemt, lai es nevar atpazīt. Pat gabalu, un to burtu ar, lai neizrunātu, viņi tur tā mališajā mācīja, kādas tur likt zobu protēzes un ko, lai viņas neatšķirt, ja viņi izskatās pēc cilvēkiem, ka viņi ir potenciāli vampīri, viņi savādāk nevar būt. Jā. Palīdziet man, jo es esmu iemīlējies, nu, grūti, ka cilvēks ir iemīlējies. Bet, nu, kā tad ir? Es domāju, ka ar mazliet pārspīle pa tiem cilvēkiem, necilvēkiem, biorobotiem. Jo, tu zini, akadēmiķis Kļosovs, tas nodarbojas ar šīm gēnu analīzēm. Un žīvi ir tie, kuri ir galvenie pasūtītāji viņam. Viņš ļoti interesē, kur ir pazudušas no tām 12 ciltīm, kuras tur aprakstīts Bībelē, Tōrā, Talmudā, kuri palikušas 10. Atrast gēnus var tikai divā. Bet, runājot vispār, tu visus viņus sauc pa ādamiešiem, jā, pa ādamiešiem viņus varētu saukt, bet, diemžēl, jeb pa brīnumu, lielākai daļai nav ne tie līkie deguni un ne to burtu, viņi runā tā, kā pa gabalu var pazīt, vai ne? Viņi... Vienalga, viņi nevar izrunāt. Nu, vampīrs ir kaut kas cits, vampīrs ir tas, kurš sūc asinis, nevis enerģiju, ja? Enerģiju, labi, tev sūc, man neviens nesūc ne enerģiju, ne asins, ja? Es jūtos brīvs cilvēks, un man nospļauties uz visiem šiem vampīriem un šiem pasatiņam. Bet, nerunāsim par to, es gribu pateikt, ka vaina ir pat izrādās, ka tie no pašiem pirmsākumiem, apmēram 4000 gadu apakaļ nevis kā žīdiem tas kalendārs tagad 5000 kaut kāds 775. jeb 7. Gads pat laban iet, ja, pēc viņa kalendāra. Un viņi uzskata, ka pasaule ir sākusies tikai pirms šiem 5700 gadiem, tad aptuveni 6000, ja, viņa pasaule ir sākusies, ja, protams. Bet īstenībā pēc tām gēna analīzēm viņa pasaule ir sākusies apmēram tikai 4000 gadu atpakaļ, jo līdz tam šie arābi arī ir tie paši semīti. Faktiski semīti jau nav ne rase, ne tautība. Pēc Valdsteina klasifikācija. Jā, semīti ir principā semītu valodas grupa. Ja? Un principā tie paši arābi vēl, tie melni. Bet tikai par šiem te žīdiem ir kļuvuši ne tikai jūdi, tur no turienes, tur no viņu svētās zemes, tur, kur Israel, ja, un tā tālāk. Bet Hazāri, viņi apdzīvoja, dzīvoja Hazārijas hanistē starp Kaukās kalniem, Melno, Kaspijas jūru un Volgu un Donu tur tajā starpā. Viņi pat paplašināja savus teritorijas, jo šiem Hazārijas haniem bija vajadzīga laba reliģija, labi likumi, un jūdaisti viņiem uzspieda arī, iekārdināja, jo tiem patikās. Tiem patikās, tie bija īstie pareizie cīnītāji, pareizie zēni, ja, kuri ar zobeniem un dunčiem pie sāniem piekarinātiem. Un, kā tu zini, ja atjāja mājās viens jūts un pie viņa ēzelīša vai kamieļa vai zirga segliem nav piesietas cilvēku galvas nogriestas aiz matiem. Ja? To nevajadzētu tagad ja, tad runāt. Tas, ja? Tad tas nevar tikt pie sievietes vispārīgi. No, un viņu likumi ir tik karēvīgi un briesmīgi dažbrīd. Un tiem tur Hazāriem patikās tādi. Un liela daļa šo Hazāru pēcteči, visi tie ir izklīduši Ķurku Hazāru cilšu pēcteči, kuri pieņēma šo jūdaismu, vispirms viņu
valdnieki pieņēma ap 900, no 800 gadu 50 līdz 940. Tas mūs skar katru dienu. Mums ir savu latviskā dzīves ziņa, savus dievus. Jāsaka. Tu redzi? Jā, es redzu. Viņi mūs ir nostūmuši nu, pilnīgi jā, malā. Ar naudu, tikai ar naudu. Tikai ar naudu, jā, jo nauda ir vara, nauda ir karaspēks ar šiem fantikiem, kurus cilvēki uzskata, ka tā ir vērtība. Viņus piespiež uzskatīt. Nu, bet nu pat ir iestājies liels notikums. Krievija aizbrauc uz Ameriku, izņēma zeltu praktiski visu no Anglijas, no Amerikas, viss zelts Krievijas, kas bija pie Vāca. Ja būtu tikai Krievija, mēs varētu uztraukties. Nē, praktiski viss. Vācieši jau pirms 2-3 gadiem paprasīja amerikāņiem atdot vāciešiem 400 tonnas zelta. Amerikāņi paziņoja, mēs nevaram. Kā nevariet? Nu, mēs nevaram, jūs saprotat, mēs nevaram fiziski jums tagad atdot. Nu, labi, bet parādīt vismaz varat. Nē, mēs nevaram arī parādīt. Nu, tas jā, tā, tā, tad, tas jau sen tas vairs nav... Tas tā informācija, jā, sen vairs nav tur tas zelts, kur viņam vajadzēja būt, jā. Tas jau ir drošās vietās. Šo te ādamiešu, kā tu sauci, banku kasēs kaut kur pagrabos Hongkongā, Makao, Singapūrā, tur, uz turieni Rotšildi pārveduši ļoti, ļoti, ļoti daudz zelta, vai ne? Tā runā, jā. Jā, un visi iepērk zeltu, Krievijas apirkus, Krievai pārpagan arī 3000 tonnu zelta, Krievijas zelta rezervu. Tāpēc viņi var atļauties tagad šikot ar to naftas cenām un visu pārējiem. Viņi saka, mums pietiksies, mēs izdzīvosim. Jā, bet ko mēs šeit latvieši darīsim? Ka mums naudiņa, mums tiek tagad uzgrūsts vēl šis 1,3 miljārdi viens un vēl miljārdu mums vajadzēšot paņemt, lai mūs te šodien dzīvojušie cilvēki nenomirtu. Papildināšu tev domu. Tad tas ir sen zināms un rakstīts rakstu rakstos, kad Krievijas vara, kas pārņēma arī bez citām Baltijas valstīm, nu mēs runājam tagad vairāk par Latviju, ir mums parādā pierādīts, aprēķināts 700 miljardus eiro. Un tad, kad notiks šī te deokupācija, kad brauks ārā, kad tiks nojaukt šīs kazernes, ka mēs uztaisam nacionālu valsts, nacionālu ekonomiku, nacionālu arhitektūru un tā tālāk, tad šie te 700 miljardi ir kā pamats kopēji kādai kasei, un es domāju arī vietējai naudai, jo tu pats zini, ka Vācijā ir vairākas pavalsts, kur ir vietējā nauda, ja? O jā, tas tu ir... dāli pašlagan, pat laban nenošauti lāču. Oficiāli lāču. Dati tie ir, es neko neizdomāju. Klausies, tie nav nekāda oficiāla. Oficiāli rakstīti, ir iedrukāti un viss ir izrēķināti. Es tev izrēķināts uzrakstītu dats parādīšu otrādi, ka Latvijā Padomju Savienība ir ieguldījusi otrādi 700 miljārdu no viņu puses nu, ir ieguldīts. Nevajag melus, nevajag, Juri. Nu, pagaidi. Negroz cilvēkiem galvu. Nu, pagaidi, es negribu negrozīt galvu neko, tikai vieni saka vienu, nu, otri nevajag, saka otru. Nu, sakti, viņi jau vēl saka, ka nesot okupācija bijusi. Nu, slimicis, jā. Tad, kad mēs nojauksim visu Hruščo mājas un visu tās, kas tika uztaisīts padomu laikos, jā. Tad mums vairs nebūs vairāk pašiem pat kur dzīvot. Mēs neesam spējīgi, ka mēs kartona kastītēs dzīvosim. 400 tūkstoši līdz 500 tūkstoši, kas ar visām ģimenēm izvāksies, mums paliks pa daudz brīvas vietas, ja? Pa daudz, un tādas mājas, un tādas, kas ir, ja? Tās tiešām ir kauns, ja? Nekur, es nezinu, varbūt Ziemeļkorejā ir tāds līmenis celtniecība arhitektūrai, kā mums tika ievests ar šo te vienības visiem tiem likt, normām un tā tālāk, lai tikai vairāk šeit iemitināt cilvēks. O jā, Ziemeļkorejā ir labāk nekā pie mums ar garantiju pat laban. Nu, jā, tur ir pavisam citas celtnes. Redzi, nu, šodienas Staļina... Rāda filmās, nekas tur nav šodienas labāks. Staļina un Hruščova laika mājas ir krietni labāks nu, par šodienas jaunajām mājām. Nu, bet ar ko? Gan siltuma izturība ziņā. Bet nu, tā, ka mēs... nevajag to siltumu. Mums paliek, nav vairs ziemas pat. Tu zini, ka ziema vēl būs. Nebūs. Būs vēl tāds augstums. Nebūs. Šie daži siltie gadi, mēs sāksim kaifot, ka bija silts, jā. Tad, kad vajadzēs.
Mums šī enerģētiskā bāze mums arī ir pat labam ļoti, ļoti sliktā situācijā. Mēs vairs elektrību nespējam pat samaksāt un nopirkt. Nu, elektrību mēs varam. Jā, un varam. Gāzi ar drīz mēs nelietosim. Jā. Lietosim, cik vajadzēs. Tātad vēl man tieši tu lasīji izvilkumu no DDD. Es vēl lieku ceturto D, tad de judo kristianizācija. Ja? Tad nolasīšu dažas rindiņas. Sabiedrība ir pieradusi dzīvot melos. Numurs pirmais. 23. Janvāris 2002. Gads, kaut gan faktiski vajadzētu rēķināt 8. Gads, jo gadi iet par pēc... 2000 gadu Zeme iet, Zemes, mūsu planēta Zeme iet jaunos enerģētiskos viļņos, jaunā sistēmā, un 2000 iepriekšējā gadi bija zivs zvaigznā. Ja tagad mēs esam ūdensvīrs zvaigznā, ja 8 gadus, tā kā faktiski vajadzētu sākt rakstīt visos oficiālos dokumentus, tos, ka mēs dzīvojam 8. Gadā. Nu, tad es lasu gandrīz 18 gadus laikrakstā DDD rakstā par vajadzību būt drosmīgiem, nesamierināties ar netaisnību un pat, ja neviens cits nenāk talkā cīnīties. Aicinām mūsu lasītājus ikdienu pulksteni 12. Atkārtoju, aicinām mūsu lasītājus un arī citus klausītājus pulksteni 12. Dienā raidīt izplatījumā domu latviešu tautas okupanti, brauciet prom, tas ir brauciet atpakaļ, arī tā varētu teikt. Pašmāji gļēvuļi un nodevēji paiet malā. Un tie, kas to visu šo okupāciju ir organizējuši, tagad mēs zinām, kas sēž galvenajā krusnešu pilī apsargāts ar kādiem mūriem. Tad, Juri, tu esi priecīgs, kādi mūri sargā šo te... Ādam vieti, jā. Vēl apsardzi. Jā, nu tiem ir, jā, kā mozam ir, savējiem jābrauc uz savu absolūto zemi. Jā, šīnī sakarība es atceros, ka Francijas prezidents Giscard d'Estaing, kad nāca mājās no darba, gāja uz savām mājām, jā, no darba vietas. Francijas prezidents Giscard d'Estaing. Tad viņš, ejot pa ielu, tur kādā... mājas sētā viens spēlē akardionu. Viņš ieiet iekšā, uzspēlē pats kopā ar to cilvēku, kas tur spēlē to akardionu, parunājās, papriecājās un iet tālāk uz savam mājam. Ne? Kāpēc viņam nebija vajadzīgi tad apsardz atceries? Nu, tas bija viņš, jau savā zemē, viņš jau nav citā zemē svešā, viņš ir savā zemē dzīvo. Tu saki, jā? Jā, nu, ja, Žirskārs destens. Nu, jā, neviens netaisījās. Protams, ir koloniāla lielvalsts, briesmīgi. Jā, un neviens netaisījās viņu šaut nost, ja vēl ko atentātu. A, kāpēc tas būtu jādara? Nu, bet kāpēc mūsu prezidents tādā pilī un slēpjās? Nu, bet viņi visi šo te genocīdu, tas ir viņu roku darbs. 800 gadu, tas ir viņa roku darbs. Saku, tas viņiem ļoti vajadzīgs, jā, jo citādāk viņi savādāk nevar eksistēt. Vispār. Neizdzīvos. Nē, viņi nevar eksistēt vispār. Viņi pazūda, tā kā viņš rakstīja tādā žurnālā, ka viņš esot puteklīts, kaut kāds puteklīts. Viņš sev nosauc par puteklīti. Kurš normāls cilvēks sev nosauc par puteklīti? Nu, viņš sev kā... Ādamiets, nu, dēvējs pa puteklīti. Nu, tad tas puteklīts aizputekļos uz viņu absolūto zemi šogad. Zini, izskatās. Par puteklīti, tas pats Igors Vitaļevičs Berkuts atceries, dižā Ukraina partijas priekšsēdētājs, mūs visus nosauca par lielās biomasas sīkām daļiņām, tātad arī faktiski par puteklīšiem, ja? Kuras ir jāutilizē. Nu, viņš jau, kā bija pats biorobots, jau varēja visās evredielības izdomāt, jo viņš nav piederīgs vispār planētai. Zinātnieki saka, viņi nav piederīgi planētai Zemē. Nu, es neko neizdomāju. Viņi domā otrādi. Nu, lai viņi domā. Viņi domā otrādi, ka mēs, šie divkainie lopi, šie goji, mēs neesam šeit vajadzīgi nevienam, jo viņiem ir vajadzīgi tikai tie, kas viņiem dod peļņu,
kas viņus apsargā un kas viņus priecē. Nu, aktrisītes, dejotājas, dziedātājas, skaists meitenītes, tie viņam vajadzīgi. Nevar viņi, tā bija tikai ar enerģijām. Cilvēki, klāt, tāpēc viņi pracās ar, vīrietis pracās ar balto sievietu un otrā, tas lai ir sūktu kaut, enerģiju tas oficiāli. Tas ir nevis enerģijas sūkšanai, jā. Tas ir elementāra lieta, tas ir, jo... ģimenes lokā, ģimenes lokā kopojoties draud izmiršana, kropļi būs, tāpēc tā sauc par asins atjaunošanu viņiem. Viņiem uz to nevis, brīdi nevis vajag tik enerģiju, viņiem nevajag, pēc tam viņiem viņiem nevajag enerģiju, viņiem enerģija ir tik daudz, nav cik tu viņiem. Nevar iedomāties. Nu, Jūri, jā. Kad tu sapratīsi, tad tu viss mainīsi. Labi, pieņemsim, ka es nesaprotu, bet, jā, es mainās, bet mainās nevis uz to pusi, uz kur vajadzētu mainīties, bet taisnus pretējo mainās. Mainās uz labo pusi. Nemainās. Mainās. Es nekādīgi neredzu to. Kā nu, tu, Aivars, domā? Lasi akadēmiķis, pasaules slavenu akadēmiķi Valentīnu Mironovu Jurjonu, un tur nekādī. Viss ir uzrakstīts, kā pasaule mainās. Jaunās nekādī. Enerģijas, jaunā rase. Oi, ar tie nav nekāda akadēmiķi, viņi paši ir nosaukuši sev par akadēmiķiem. Lūdzu, lasi, analizē, un tad lūdzu runā. Labi, konkrēti. Es neparādīju, es tev paanalizēšu es varu, viņu runas. Ko es... es tev paanalizēšu, parādīšu, ka viņi daudz, daudz ko vispār nesaprot. No mūsu dzīves ir sevišķi, diemžēl. Tā, es noklausījos vakar viņas vienu no jaunākām lekcijām. Nu, lūdzu, un ko tad viņa saka? Cilvēkā notiek dabīgi, tā kā mēs esam jaunā enerģētiskā plānā, cilvēkā notiek dabīga orgānu atjaunošanās. Piemēram, deguns var sajust, tie visi zinātniski starptautiski pētījumi, deguns var sajust ne tikai smaržu, bet krāsu deguns. Ja, nu, tāpēc to vajag zināt un tad izprast. Sirdī darbojās, ko zina arī izcilie mediķi, trīs smadzenes atklāts. Jaunas trīs smadzenītes darbojās sirdī, kas nebija līdz tam. Tas ir tagad pēdējo gadu atklājums. Vēderā atklāti ir arī smadzenītes, kas dod cilvēkam, nu, varētu teikt, pārcilvēciskas īpašības, ja? Atvesļošanās īpašības un tā tālāk. Tā, čakras, kas ir, nu, galvenās mēs visu laiku uzskatījām, nu, tā, tas ir, protams, vienkārši septiņas, jā, bet faktiski cilvēkam ir tūkstošiem čakras. Domāju, ka man nav, es domāju, ka man nav neviena čakra. Un enerģētiskie centri, jā. Un tagad ir pilnīgi izpētīts, ka cilvēks, ja darbojas šīnī te garīgā spērā, viņa čakras enerģētika stiepjas jau galaktiskā līmenī. Tas ir zinātnisks sasniegums, pierādījums, un šajā sakarā arī cilvēki sāks vaidzības gadījumā, vaidzības gadā atcerēties savu pagātni, lai varētu arī bāzēties uz to, uz kādā pamatā pārdzimstot cilvēkiem, ja, jo, iespējams, mēs miljoniem gadu jau dzīvojam, ādamieši dzīvo tikai, nu, viņi vispār nepārdzimst, jā, nu, tu teici, 5700 kaut kā tev 4000 gadu viņi izdomātais, ir no tā brīža, kad viņi atšķīrās no arābiem ar savu Mozus ticību, jā. Nu, jā, viņu, jā, nu, viņu labi, robotiski. Labi, nu, un mēs Radio Merkurs ēterā pat laban, un es klausos šeit no attāluma Ojāru Skadiņu un Aivar Andersonu. Nu, mēs runājam pa daudzām smalkām lietām, interesantām lietām, vajadzīgām lietām. Kā tu, Aivar, šinī sakarā skaties uz šiem mūsu trūkumiem, uz šīm lietām, ko mums vajadzētu izdarīt, kā mums būtu jārīkojas, ko mums jāņem vērā, ko nav jāņem vērā, kādas darbības, nu, kā mums jārīkojas, lai mēs izdzīvotu, jo mūsu izdzīvošana Latvijā pat labāk ir pilnīgi apdraudēta. Jo tālāk, jo trakāk. Mūsu valdība gan demonstrē, un viņam liekas, ka viss ir kārtībā. Bet tikko, kā beigsies šī te krīze, saucamā, jeb ārkārtas stāvoklis, tā vēl lielāks skaits tautiešu bēgs cerībā
uz to pašu Īriju, uz Angliju, nu, vai tur ņems pretim, neņems pretim, pietiek Eiropas Savienībā vēl vieni uz Norvēģiju, vienu uz Somiju, mācās norvēģu valodu, jaunās medmāsiņas, man kaimiņien jau diezgan sen aizbrauc, izmācījās norvēģu valodu pusgadu laikā, un aizbrauc strādā pa medmāsiņu, savus 3-4 tūkstoši mēnesī viņi saņem, un saka, es mūžam apakaļ netaisos braukt uz to vietu, ko sauc pa Latviju. Es neko tur neesmu aizmirsus, jo tur es nevaru izdzīvot. Tas man nav ko bērniem cilvēku. Ēst dot. Neslavini vienu cilvēku. Jā. Es nevis vienu, es tādu nu, pazīstu. Es simtiem pazīstu tādus cilvēkus. Mēs esam pusotrs miljonus. Nu? Mums nav pusotrs miljonus vispār šeit iedzīvotāji uz vietas mēs pat laban. Mēs kopā visā pasaulē. Mēs pasaulē. Tie, ka latvieši, kas dzīvo Amerikā, vai es nav latvieši, tie ir amerikāņi. Tie mūsu gēni, amerikāņi. Mūsu gēni, mūsu cilvēki. Gēni vien neko nedod. Ar gēniem tiek ļoti tas ātri galā. Netiek. Tiek. Netiek. Nu, tu paklausies. Visi tie, kas atbraukuši, ieskaitot šos mūsu premjeras prezidentus un visi pārējos, kas atbraukuši, tie galīgā dziļā bedrē mūs ved. Tā, un nolasīšu ļoti interesanti dažas frāzes. Tad ir tāds skaidrīt Aleksejeva. Sijā dēv... VS Urantija vadītāja, MBA maģistri kosmo NIO psiholoģija. Viņa rakstā ļaunuma laikmetam atvēlētais periods ar 2012. Gadu. Nu, tas ir tad, kad mēs iegājam zivs zvaigznājā mūsu planēta septembrī noslēdzies. Tas... Ojār, viņi pat latviski nav pareizi iztulkots, vai tu zini, kas ir periods? Visi, kas kaut kādu laika sprīdi, laika nogriezni, laika gabaliņu, kaut kādu nu, laiku raksta par periodu, ir periodiskas svārstības. Ot pulksteņa pendelei ir periodiskas svārstības. Bet ja? Mēs saprotam. Saule apgriežās ar 29 dienu periodu ap savu asi, ja? Ik pēc 11 gadiem periodiski uz saules ir... Vienam vārdam ir dažādas nozīmes. Nu, nē, tā, bet to var saprast. Periods ir periods un periodiski svārcība. Bet laika sprīdis, laika gabaliņš, nogriezniņš, sauc kā gribi, vienkārši laiks. Ja? To gan Rīgas radio, gan visur es klausos. Tu zini, ausis svilst klausoties no šīs runāšanas. Tas ir pirmais, ka cilvēki lietas nesauc īstos vārdos. Viņi nezina, ko tie vārdi nozīmē. Un šos vārdus, svešvārdus pielieto nepareizi. Tā, nu, tad mēs viņu izlabosim. Tātad, lai šis ļaunuma laikmetis ar 2012. Gadu septembrī noslēdzies, tas nozīmē, ka radītājs lielo burti nolēms tumsas centra saimnieku izdeldēt no kosmiskās esības kopā ar saimniekiem, kalpojošiem, jeb lejup ejošajiem. Vai jums ir priekš, tāds, ka katrā cilvēkā jābūt dvēselē. Jā. Ja domājat, ka jā, tad ai, kā jūs kļūdaties. Dvēsele dzīvo tikai tur, kur ir sirds un apziņa, bet abus savienojot veidojas sirdsapziņa. Bet kur nav sirds un apziņa, tur nav arī sirdsapziņas. Tādā cilvēkā nav arī dvēseles. Tāds iemieso šotais cilvēku ir kā robotizēta esības forma ar tumsas centra saimnieku programmu dvēseles vietā. Bet nu, viņi nerakstā, nu, varbūt, ka viņi to tā īsti nezināja, vēl, ka viņi rakstīja dažas gadus apakaļ, es te nu, izkopēju. Kad, nu, tādiem zemes nu, būtnēm kā ādamiešiem viņam vienkārši nav un nevar būt šī. Viņi vairo dvēseli, viņi tikai vairojas skaita ziņā. Nu, to, bet nu, teikšu, šo tas to var saprast. Tas tev kaut kāds brīnums. Latviešiem tas ir sen jau zināms. Nu, pagai, nu, brīnums ir cilvēks rakstu, lasu, nu, ka cilvēki arī pa to domā. Bet latviešiem tas sen jau zināms, jau 10 000 gadus garumā jau tas ir zināms. Bet, un tur lasi tā kā kaut kādu jaunatklājumu. Es atkārtoju to, ko viņa uzrakst. Latviešiem ir divi vārdi, cilvēks, necilvēks. Nu, bet bez dvēseles radījums cilvēks ar dvēseli. Lūk tā. Viņiem ir zvērs un nezvērs. Cilvēks kā nezvērs. Tā sauc daži cilvēks. Nezvērs, ne cilvēks. Necilvēks.
Un tie visi bezdvēseles radījumi. Tā kā te nav nekas jauns. Nē, nu jā, latviešiem ar šiem vārdiņiem jau sen ir noskaidrots, ka cilvēki ir dažādi. Ir cilvēki un necilvēki. Un ir cilvēki veidīgie. Tā kā tu jau iepriekš te runāji, cilvēki veidīgie. Kas ir cilvēki veidīgie? Tie bezdvēseles radījumi, kuriem nav cita doma, kā tikai nosūkt tev enerģiju. Jā, nu par enerģiju jūras te varbūt te maldās vai kā, nu, bet ir tāda lieta, ja, ka tu satiecies ar cilvēku un tu jūti, ka tu nevar ar viņu runāt nemaz. Tu jūti, ka tev no viņa jāpavirzās tālāk. Jā. Tas ļoti bieži tā gadās. Arī darīt. Jā, un tā arī vajag darīt. Tas, ka ja tu jūti, ka nevajag to cilvēku runāt. Tos divus metrus, jā. Tas ir, lai cilvēki atjāktos. Tā kā, jā, nu, ir tāda lieta, kā enerģiskais lauks, ir tāda lieta, bet tas mums rādio te nav jāskaidro. Bet tas ir jāzina visiem cilvēkiem. Tas jāzina visiem, ja vismaz bet, jājūt ar muguru smadzenītēm, jājūt ar. Uzinās? Jā, kur, tad, ka mājās būs kārtība. Nu, pagaidu, nu, tad vajadzīs savas mājas, sava valsts, sava kārtība, brīvās. Tad cilvēks nonāk pie tā, ka viņš domāt sāk. Nevis tā, ka tagad tālāk par degungalu neredz cilvēks. Viņš nezin, 17 gadu laikā nezin, ka tāda avīzīte DDD. Tātad viņam nav interesi, jo viņa interesi saprobījies ar to, kā savilgt galus kopā. Beidzās intereses ir piespiests, tas nav dabīgs. Ja būtu normāls, jā. Normāli. Viņš ir piespiests tā dzīvot. Jā, viņš ir piespiests. Tas nav dabīgs process. Tāpēc primārais šodien, kas ir, par ko mēs te visu laiku runājam, Radio Merku, dekolonizācija. Jā. Tās mūsu tiesības ir izbeigt šo genocīdu. Jā. Un tad, un tikai tad mēs varam domāt par sirds šķīstību, par sirds apziņu, kā veidot cilvēku, kā mācīties, kā izglītoties. Ar to mēs arī to dekolonizāciju arī veiksim. Šodien cilvēkiem jāzina, kāpēc ir grūti mēs dzīvojam, kāpēc ir vajadzīgs sava valsts, kāpēc ir vajadzīgs sava kārtība. Šodien tas ir primārais. Dekolonizācija. Debolševizācija. Varas maiņa Latvijā jānotiek ir. Nu, kamēr cilvēki nesaprot, ka šī nav mūsu valsts. Ja cilvēki, kamēr nesaprot, kas pār mums te valda, tikmēr arī nekas labs nevar notikt. Bet tu runā par... Mēs runājam par tām visām, kas mums ir svarīgas lietas. Un galvenais ir izvarīties no bailēm. Par to mēs arī nesam pārunājam. Jā, zinātnieki pateikuši, ka stress rada ko? Dabīgās aizsargreakcijas. Bez stresa un pēriena nekas nesanāk. Stress negrauj, stress norūda cilvēku. Tāpat kā pēriens, kuri jādabon bērnu dienās pērienu, tad uz visu mūžu kļūst par cilvēku. Nē, stress ir viena lieta, bet runi par bailēm, ka tu baidies. Ja tu baidies un netic sev, nu, tad arī imunitāte zūd. Tas ir skaidrs. Kā, cilvēks nedrīkst baidīties. Cilvēkam jātic sev, kā Dieva radībai, kā dievišķai būtnei jāzin, ka viņš var sakārtot savu organismu atbilstoši tā, kā to ir tā saucamais Dievs ir radījis. Kosmiskas radījums ir cilvēks. Nu, protams, jā. Ir tā, kā tu saki, bio roboti, vai ne? Nu, tie ir cilvēki bez sirdsapziņas, bez dvēseles radījumi. Tie nav cilvēki. Tie ir cilvēki veidīgie. Tāpat kā kaķis ir, un ir kaķi veidīgie. Zani, es jums iebildīšu, ka viņi uzskata savukārt otrādi, nu, ka mēs visi pārie esam divkājieni lopi. Jā, bio masa. Bio masa, ka viņi pagaidu, ka viņi ir Dieva. Bet pagaidu, kāpēc tā? Nu, bet tu jau teici to pusto napakstu. Dieva izredzētie. Nu, bet sava tas, Dieva vēlna izredzētie. Pagaid, tas Mozus uzkāpis kalnā, saticies ar šo pašu Jāvis Dievu. Kas kur tas jā. Mozus kā? Un paziņojas, tāpēc viņiem ir tiesības, tāpēc viņi tā rīkojas pasaulē. Pasties, Amerikas Savienotās valsts brauc svešā valstī, spridzina svešas valsts ģenerāli bez emocijām, bez ko. Pasludina vienkārši viņu pa teroristu, saka, tas ir teroristi, mēs viņu iznīcējam, mēs cīnamies ar teroristiem, antiteroristi fronte un tā tālāk. Tāda bija antihitleriskā fronte un tā tālāk. Visādi fronti viņi organizē sautīgās intereses, lai citus vienkārši aplaupītu. Un pašlaik viss šis koronavīrus un viss šīs lietas, kas te notiek, ir tieši tāds pats aplaupīšanas plāns, vienkārši izsūkts tev nevis enerģiju, bet tavu darbu, tevis radītās vērtības. Tavas radītās vērtības. Tāpēc atombumba neiet vaļā,
Jo, saprot, viņiem nevajag, lai viss sadaktu un viss. Viņi grib, lai cilvēkus iznīcinātu, dzīvos cilvēkus iznīcinātu, un viņi atnāks tā, kā mums tajā 40. 41. Gadā un 49. Gadā, ka kaimiņš nostučīja kaimiņu, tad tieši cik jauki to iznīcina, aizved, un es viņa gultā, viņa pilvenos palagos un vannā, es viņa traukus lietoju, un man nav jāstrādā, saprot, zemiskākie, dzīvnieciskākie instinkti. Mūsu, mana personīgā ģimene to izjūta divas reizes, pirmkārt 44. Gadā un otrkārt 16 gadus atpakaļ. Jā, nu un tu līdzinies pa debesīm un, jā, un tas viss ir augstām lietām. Jā, jā, nu, sauc kā jā. Gribi, vai ne, bet tikai tas nevirza mūsu uz to mērķi, virza, lai mēs zināšanas tiktu mūsu vaļā. Virza. Lai es mēs nolasīšu tautas dziesmu, nāc Dieviņu līdz ar mani. Ej, Dieviņ, tu papriekš, es tavās pēdiņās. Nelaid manim to celiņu, kur tie ļauni ļaudis iet. Ja? Un otrs ir, tas ir arī ļoti interesants, tas ir jaunāko zinātnisko sasniegumu uzrakstīts, ko mēs tagad atklājam atkal, ko es, kad bija šis te pasākums doma, tad ir Pētera saucamajā Zombētavā baznīcā, 90. Gadā bija no Pēterburgas atbraukuši kāds zinātnieki, un tur bija kaut kāda eiforija, un tad ir baznīcā, kā tur bija sanākuši tik daudz cilvēku, ka viens spiedās otram klāt, ka viņi ir atklājuši stīgu šo te teorijas tos principus. Un tad man gadījās tā, kad es te runāju ar dažiem, un es biju pirms tam izlasījis neilgi Bhagavad Gītu, kas ir uz 5000 gadu apakaļ rakstīts. Es saku, bet tas viss tur ir rakstīts. Ko jūs te tagad kaifojiet? Nu jā, bet tagad viss pa jaunam. Tagad es lasu tautas dziesmu. Šķērs uz stīgas paceļiem, šķērs uz zvaigznes debesīs, es būšu visas cauri jāt ar Dieviņu palīdzību. Te viss tā zinātne, ko viņi tagad dod. Bez piemaksām par darbu komisijās un visādās tur lietās, ja viņam maksā. Cik jauki, es arī nebūtu dusmīgs 20 000, kaut gan tas nav tomēr, tam nav pamatojuma. Tādu naudu par nekā nedarīšanu faktiski. Tur ir tukša salmu kulsana visā tajā Eiropas Savienības spicē, visos politbirojos, viņi arī ir izpildītāji šiem visaugstākajiem lielajiem banksteriem, tiem īstiem pasaules varenajiem. Viņi vienkārši par Eiropu izlaiž šos savus, tā teikt, tīklus izmet, ja? Un savāc nodevas vienkārši. Ja? Jā. Diemžēl, tad redzi. Daba to mainīs. Daba to nemainīs. Daba tādus. Tas jaunais laiks, tas nenāks, ja ļaudis to nevedīs atceries. Tu to dabu domā to vīrusu, ja? Ja, Rains. Viens no faktoriem. Nu, tas faktori, Uzbekijā. Amerikas Savienotās valstīs 300 000. Nu, un tad. Ļoti labi, Tas ir kaut kāds rādītājs, tad tur kaut kas nav ritīgi. Tas nav nekāds rādītājs, viņi pārēdušies savus burģerus ar savu lieko svaru. Negatīvs. Viņi nemirst jau to koronavīrus vienkārši pa tādu attaisnojušu elementu, tur viņi skaisti redzat. Koronavīrusus, tā var norakstīt visus tos, kurus vajadzēja novākt. Jā, viņi var būt speciāli pat, jo tik attīstīta gangsterismu idejas un šitie slepkavotāji un bandīti, kas tur ir. Viņiem ir pār miljonu plasmas zārku stāv noliktavās sagatavoti šai te īstai stundai, vai ne, diemžēl. Jā, nu es jau to te raidījumu sākumā teicu, ka tas ir lielais globalizācijas projekts, tāds viņš arī izskatās. Jo jāsamazina no 7,5 miljārdiem uz, nu, vismaz uz miljārdu, ja ne mazāk. Un tagad es jums tūlīt pateikšu, kā es esmu novērojis, kas te no šī vīrusa visvairāk baidās? Baidās? Te saucamie vienkāršie cilvēki. Baidās. Bagātnieki nebaidās. Bagātniekiem ir villas, viņi dzīvo pilnīgi atsevišķi. Un tika skatās no malas, kā mēs te mirstam vai izmirstam, vai nonākam pie cilpas, pašnāvības taisam, kā sabrūk ekonomikas. Un viņi skatās, redz, kā mums tagad labi ir mūsu sadrukātā nauda, tagad mēs visiem izdalīsim visās pasaules valstīs. Lūk, viņiem viss ir, un viņi dal naudu. Un kāpēc dal naudu? Lai
nonāk tās valstis un tautas nabadzībā postā, lai iznīktu vispār valstis. Lūk tev ir rezultāts. Jā, viņi nebaidās no vīrusa. Viņi dzīvo pavisam citā pasaulē. Varbūt tā vīrus no vīrusa. Viņi nebaidās pat no atombumbām. Viņi nebaidās no atombumbām. Viņiem ir pazemes pilsētas jau izbūvēts. Ar pātriks krājumiem nezin cik tur gadiem. Viņiem tas jau ir. Viņiem nav bailes no pasaules iznīcības. Viņi tik skatās, kā tas notiek. Jo viņiem ir tie veicinātāji. Viņiem nav bailes. Ja viņiem būtu bailes, viņi to nedarīt nekad. Viņu tādu vīrusu nepalaist pasaulē. Bet viņi nebaidās. Mēs pasmietos iekšēji, kaut vai iekšēji pasmietos, ja? Mēs esam pārāk pa viņiem, ar visām villām, ar visām bunkuriem. Pasmietos pa to. Nevis jā. Pārdzīvot, nevis vai, bet pasmietos. Bet viņi saka, jebkura metoda saka, ir laba, viņi saka, visnozēdzīgā metoda ir laba, lai viņi palikt pie varas, lai viņi varētu valdīt pār pasauli. Ja viņi pretī nevajag mutē nu, smieties, jā. Bet vēdarā var pasmieties. Smieties, jā, caur asarām. Bet tie ir smiekli caur asarām. Nu, bet labāk tā. Jā. Es vēlreiz ieteiktu izlasīt visiem mūsu klausītājiem, un ajā droši vien es nezinu, vai to es lasīs no DDDavijas 4. Numuru aiz Aivar intervijas, ja, šī gada 4. Numurā DDDavijasē. Jānis Miezītis, publicists, vai tumsu nosaucot par gaismu, mēs labāk redzēsim. Tur viņš ir visu sīki salicis pa plauktiņam un tik skaidri latviski paskaidrojis visu, ka tur vairs pēc tā pat vairāk pat jautājumu nerodās. Neviens zinātnieks nav vajadzīgs. Jā. Ļoti labi. Jo daudzas lietas ir daudz, daudz vienkāršākas, nekā mēs iedomājamies. Bez pārgudrībām, bez kaut kāda tur debesīs celšanas un bez visa tā, ko mēs šeit pat pārunājam dažbrīd. Nav pat atribūti, kas valstī būtu vajadzīgi vispār, ja ne mūsu valsts, tad arī vispār valsts. Jo valsts bez bankas, bez savas naudas, tā jau faktiski tāda pusvalsts vien tikai ir. Ne? Bet mūsu valsts ir nozakta jau sen mums. Un vispār netika atjaunota, ne 90. Bija cerības, ka mēs atjaunosim. Bet dažādu viltīgu manipulāciju rezultātā šī valsts mums tika tā teikt, aizvilkt no deguna priekš prom. Un mēs palikām izsmieti ar garu degunu, ar tukšām rokām, un daži vēl cerību pilni. Tas ir viens. Otrkārt, ja mēs gribam šeit dzīvot, tad jābūt ir saimniekiem savā valstī, savā zemē. Mēs neesam šodien šeit saimnieki. Kā jau desmit reizes es teicu vismaz, ja ne vairāk, ka 90% vismaz, ja ne vairāk, ekonomikas nepieder latviešiem. Tās nav mūsu rokā. Mums nav nauda. Tas ir valsts asinis, galvenais saimniekošanas. Baņķieri to sauc par finansu instruments, viens arasot nauda, viņi spēlē uz instrumentiem. Ja. Tā. Un tā tad, neveicot deokupāciju, dekolonizāciju, nekļūstot pa saimniekiem savās mājās, savā zemē, mēs šeit neko nesasniegsim. Tātad pamēģināsim uz šīs bāzes visus mūsu šodien, ko mēs te strīdējamies, runājām, katrs izteica savas domas, es neteikšu viedokļus, bet mēs pie gala rezultāta netikam. Un tātad galvenie darbi, vistuvākie pasākumi, atcerieties, Šteinvalds uztaisīja kompāniju, kur nodibināja jaunu Latvijas tautas pagaidu saimu. Bet tikai arī tur es skatos, nu, ka valdes būs, es mēģināšu pārunāt ar viņu nākošajā raidījumā droši vien. Ja? Kā tad ir? Bet pat labam, nav pat mums ne tiesības pulcēties, nav tiesības sanākt vairāk pa diviem cilvēkiem vienā vietā. Tā par kādu tautas saimu attālināt. Internetā notiek tur kaut kādas diskusijas, viens raksta otram, šis šau šim, šī šau šai. Ja? Un tā tālāk, var cikot iet, vārdu kari, vārdu pārmaiņas, ko mums būtu jādara. Bet ziniet, kas būtu, ja būtu. Ne? Bet mēs šeit reāli uz zemes, šeit mēs sarunā, mēs iesaistīti trīs cilvēki, kuri katrs kaut ko saprot un kaut ko zina tomēr. Un kāds jūsu, tā teikt, noslēgumā, mums apmēram 15 minūtes laika, mēģināsim izrunāt, liekot uzsvaru uz šo galveno tēmu, tā teikt, noskaidrošanu līdz galam. Tā,
Ko tad mēs vajag varam darīt? Bez šīm augstām matērijām, bez šiem dvēseles vai bez dvēseles radījumiem. Kas notiksies, piemēram, tās pašas Amerikas Savienotās valsts, viņas karājas, tā teikt, mata galā. Jo Amerikai pietiek, ja ietu gaisā tas vulkāns, ja, atceries tur Kalifornijā. Nu, lai neiet, lai nomierinās. Zini, viņš var uziet jebkuru mīļu brīdi, un Amerikas nav. Nu, lai ir. Nākošais. Amerikas dolārs trīc un dreb pa visām vīlēm, jo oficiāli dolāru drukāšanas laiks šī atļauja, šis līgums priekš federālo rezervu sistēmas 12 privātu žīdu banku konglomerāts, kas drukā nevis Amerikas naudu, bet Amerikai aizdod uz dolāru izlasiet virsū rakstīt The Federal Reserve Note. Ja, federālo rezervju zīme. Un tad tur tālāk klāt of the United States of America, nu tas ir, ka tā federālā rezerva atrodas Amerikas Savienotās valstis, tā kā tagad mēs nesakam aiz Latvija, mēs sakam nacionāls kaut gan ar nacionālismu un nacionāļiem un nation, kas ir tauta, tulkojuma no latīņu valodas. Mēs arī lietojam pilnīgi nepareizi izteicienas vārdus, un arī šeit mēs tikai caur šiem vārdu spēlēm esam aizvilkti, aizvesti pilnīgā nesaprašanā. Kas tad te notiek? Bet, neskatoties to, ka tas dolārs visiem ir ļoti paticies, un amerikāņi negrib ņemt ar labu, tad viņi ar karaspēku, ar bumbām, ar šaujumiem un visādiem citiem aizliegtiem paņēmieniem, varbūt pat ar to koronavīrusu, tagad viņi piespiež paņemt uz procentiem naudu, kas ir viņu galvenais darbības ierocis, galvenais instruments, viņu finansu instruments, lai mēs visi būtu parādā, lai viņi būtu noteicējis saimnieki un mēs viņiem visi maksātu procentus, ar kuriem viņi atprečo krieviski to vāri vajat, ja piepilda ar vērtību tos tukšos konfekšu papīriņus, ko viņi drukā. Redzi, Trumps tagad paziņoja, ka 2,5 triljonus viņš iepludināšot federālās rezervas nodrukās. Viņi drīkst, ja mēs to izdarītu, Latvijas ekonomikā mēs iepludinātu, nodrukāt savu naudu 2 miljardus, jeb cik, lai sāktu saimnieciskā dzīve, kustība kaut kāda ekonomiskā. Mūs iebāst cietumā uzreiz. Vietējo naudu mēs varam uztaisīt. Mēs nevaram uztaisīt. Citās valstīs. Mēs nevaram uztaisīt. Kas, nu, tā vietējā nauda, tas ir viens izsmieklis. Nu kā, nu tas vietējo, ir bārtēr sistēma. Klausies, vietējo. Izdzīvošanas sistēma. Tā nav vairs nauda. Malos laikos. Ojar, nauda pēc politehnomijas ir darba ekvivalents, darba rezultātā radītās preces, produkta, pakalpojuma ekvivalents, maksāšanas līdzeklis. Jā. Agrāk maksāja tur tādu sudraba gabaliņu atlauzo vēl kaut ko. Tagad būšot, tomēr nāks atpakaļ zelts. Krievija, Ķīna un vēl dažas valstis ir parūpējušās, lai zeltu celtu atkal godā. Ja? Un šim dolāram faktiski ir dienas, nedēļas skaitītas, diemžēl. Ja? Jo viss tas naftas biznes, ar ko arī Amerikas Savienotās valsts centās, tā teikt, visus pārjos nospiest uz ceļiem. Neizdevās, paskaties, nolaida uz grunti cenu, un šī slānekļa naftas iegūva, ar kuru viņi tik ļoti cerēja, kuri ielikti triljoni šī slānekļa naftas ieguvē, tas aizgāja, tā teikt, aiztenterēja visu caur nerentējis to slānekļu naftu iegūt, ja naftas cena ir zem 40-50 dolāriem pa barelu, pa mucu naftas 159 litriem, ja? Nu, tagad jau ir kā runā pa 30. Nu, šodien es nācu ārā bija 32 eiro kapeikām pa barelu naftas. Nu, tā kā labi, ka mums te neizroka zelta, mums mēs neesam zelta. Jā, redzi, Igaunijā degviela palika pa 14% lētāk, akcijas samazināja degviela, ja, vismaz. Tad pie mums, redz, praktiski degvielas cena, nu, praktiski mazliet it kā tā skata pēc, mazliet viņa pakritus, ja? Tu brauca mašīnu, tu lejiekšā degviela, ja? Viņa daudz lētāk palikusi.
Kaut gan naftas cena nokrit no 70 eiro uz 25, 24. Jā, vecās iepirktās. Tikai tad, kad beigsies šie pekstiņi, tad aizmirsīs, ka bija tāda cena, 24,5 dolāri bija zemākā cena. Es sekoju līdzi skatos. 24,5 dolāri. Mm. Tad 24,3 ir cik? 72, jā. Un naftas cena bija vēl, janmārī bija arī 71 dolārs pa mucu naftas. Saprots? Diemžēl. Nu, te ir galvenais, jo to man arī... Trīs reizes, tas ir pat 300%. Jautājumu, ko darīt, tas ir, mums faktiski palīdz šī te, nevar teikt, vairs partija un valdība. Partijas ir daudz, bet valdība ir laikam viena, ja? Viena partija, tikai frakcijas kad daudz. Mēs, kā lai saka, kad mēs tagad saprotam, ka mēs nedrīkstam ar šiem biorobotiem čupoties, jo viņi dzīvo uz mūsu fiziskās enerģijas, ja? Viņi mūs nopērk ar visādiem ar naudu, ar visādām tur konfliktēm, ar pievilināšanām un tā tālāk, un teiksim, viņiem ir katru sekundu viņiem zūd enerģija, un viņi var ar to izskatās pēc zinātnieku teiktā, ko es vienkārši studēju un skatos, kā viņi par to liecina. Arī tas Andrejs Ķuņājevs, kas ir Krievijas fundamentālās zinātnes akadēmijas prezidents tieši to saka, viņi vadies dzīvo uz cilvēku enerģijā. Un tagad šī tie, kad mēs esam dabīgi, mākslīgi, tā vajadzēja būt dabīgi, mākslīgi atvirzīt no šiem te vampīriem, praktiski tad arī viņu varēja ir jāzūd un to zeltu, lai viņi kā lai saka, brīnās tais sev tolēt spodz, jo viņiem vajag kā mūsu višķēli taisītos zelta podz. No jā, mums vispirms jātiek vaļā no Eiropas Savienības un jātiek vaļā no okupantiem un kolonizatoriem, no jā, kuri mūs sūc, slauc un izmanto. Jā, jā. Un mēs nevaram pat papīkstēt, diemžēl. Nu, kā, un, kamēr to mēs, un kamēr to mēs neizdarīsim, tikmēr nekas nemainīsies pilnīgi. Un bet, tas var mainīties tikai tad, ja pie prāta gaisma nāk mūsu jā. Tauta. Lūk, jau senatnēji cilvēki pateikuši, ka pie prāta gaismas nāko tikai plauks, tauta zied un tauta plauks. Tātad, kamēr tauta nesaprot, ka mēs tiekam, kā saka, aplaupīti. Un jā, tikā kaimiņu āži. Kā kaimiņu āzīši, jā, mēs esam apjāti, jā. Kamēr tauta to nesaprot, tāpēc arī vara nemainās, jo nav šīs saprašanas. Tātad, lai būtu tas uzplaukums, tātad ir vajadzīgs sava valsts. Sava valsts nozīmē ko? Sava nauda, sava banka. Un nečupoties ar tiem, kas mums... Mums ir jāatcerās, kā tas bija pagātnē. Ka mums neļauj savu latu drukāt. Mums neļauj savu latu laist apgrozībā. Mums lika aizņemties no pasaules bankām, no starptautiskā valūtas fonda, no šiem lika aizņemties. Un tikai tāpēc, lai mēs iznīktu, lai mēs nokļūtu parādi jūgā. Lūkā, tātad jau no paša sākuma, no atmodas sākuma, mums nav bijusi nekāda neatkarība. Mēs bijām pilnīgā atkarīgā no šīm bankām. Nu, tā kā dziļi jāpasakās tā, icikām. Tātad, lai būtu savu valsts, tātad mums jāveic dekolonizācija un arī debolšizācija, kā mums te saikts. Nu, parādījo. Jūras gan saka debolšizācija. Varam pateikties Ivaram, kur īstais vārds Icīgs Goldsmits, ka viņš izveda divus vagonis ar 50 gadus sastrādāt to naudu ārā. Tās ir viena lieta. Bet tā ir milzīga lieta. Tā ir milzīga lieta, jā. Bet milzīga lieta ir, ka nav savas varas. Nu jā, bet būk te ir tā lieta. Tā ir vara jābūt. Un tad mums būtu jā... Vagoni jāvada atpakaļ. Nav, nu, jā, nu, ne jau naudā viss tā lieta. Nu, pagaļ, ne jau naudā, bet... Ne jau naudā ir lieta, naudā. Desen pateic, ka cilvēkiem gadīs nav ko ēst. Ir vara, ir lieta naudā. Jā, nu, tāpēc jau šī vara aiznemās, jā. Ir va... Iznākums varbūt ir tad, ja mums ir sava valsts, sava banka un sava nauda. Pareiz, tas jātaisies. Un tagad, jāmudina cilvēki, tagad kad Eiropa ir sadalījusies un sataisīs uz robežas ciet, lūk, te ir variants. Nav jau vairs vienotas Eiropas. Katra valsts mauc pa savam. Katra valsts pa savam. Nav vairs šīs konsolidācijas, nav vairs šīs
savstarpējās palīdzības. Pat nav viņas. Vaira Freiberga vīķi, jās pateica, atkārtoja, kas, es domāju, tu esi dzirdējis daudz jau gadus, kad praktiski ir doma par Ziemeļu valstu apvienošanu Baltijas valstīm. Ja? Tāda savienība, nu, prom no tām valstīm, kas nav nacionālas. Ja? Kaut vai. Nu, kuras tad nav? Viņu plāni, kuras nav? Viņu plāni vispār Francija, Anglija. Tas ir koloniālas valsts, tu vispār aizbrauc Parīzi, tu balto cilvēku, tur nevarot uz ielas redzēt gandrīz. Krievija nav nacionāla. Vācija tagad bojājās. Katastrofāli. Nu, redzi, tos, kas grib būt nacionāli, tos no Krievijas puses lamā pa fašistiem, pa nacistiem. Ja? Nu, tur vajag daudz prāta, lai tā runātu. Jā, nu, diemžēl. Nu, pasmieties, nu. Tur ne... Nu, nav cits variants, pasmieties pa viņiem. Nedrīkst smieties. Tas ir noziedzīgi un nožēlojami. Pa viņiem pasmieties nedrīkst. Tu zingasī, es neredzu iemeslu smieties. Nu, bet... Tas ir tik skumīgi, cik skumīgi var būt. Pie tādiem teicieniem tas ir labākais variants, jāsaka. Viņi netiek klāt mums ar to, mums domām. Labums viens no šī, te, ka cilvēks sēž mājās un sāk šķirstīt grāmatas un sāk interesēties vispār, kāpēc tas tā notiek. Jo kamēr dzīvojam, kā saka, tajā veiksmes stāsts ietekmē, tikmēr arī cilvēki nepievērs uzmanību, kas un kāpēc notiek. Lūk, jau viens cilvēks, kā Ojārs nu pat teica, arī viens cilvēks, ar kaut kādām zināšanām ir liels sasniegums. Jā, lūk, liels sasniegums ir, ka, lūk, šajās diskusijās parādījās viens cilvēks, kas uzzināja, ka ir tāda avīzija DDD. Arī labi. Arī labi, jā. Jā. Bet tas ir publikācijā jau. Tad viens cilvēks uzzināja un vēl vairāk izlasīja, vairāk ir simt izlasīja to, kas arī nezināja, ka tāda avīzija ir. Tagad zin. Tas ir, tā tad ir labi jau. Jā. Tātad... Pareizi informācija. Saulaicīgi. Saulaicīgi. Un šis laiks tiešām rada cilvēkiem interesi, kas notiek pasaulē un kāpēc notiek. Ka nevajag galvenais, čupoties. Kāpēc jā, notiek. Jā, bezjēdzīgi čupoties, bet cilvēks saprotis, ka viņš ir pats indivīds. Te ir runa par sistēmu. Tā par sistēmu, par globalizācijas sistēmu. Kāpēc tiek valstis ievilktas ar vienu jaunos parādos. Bezjēdzīgā čupošanās. Ojār. Te nav runa par čupošanas, te ir runa par naudas varu. Jo cilvēks ir indivīds. Ojār, pat ne čupošanās. Tie pasaules klaidoņi, klaiņotāji, deģenerāti, kuriem pietrūks šeit, ko darīt, kuriem zināšanas ir jābrauc pasaulē apgūt pieredzi, paskatīties, kurš kalns ir skaistāks, vai tas kalns, vai tas kalns. Bet mājās pašam māja ugunsgrēkā sadeg, tā teikt, likvidēt, atbrauc apakaļ, nav vairs, ja atbrauc apakaļ. Labāk būtu, ja neatbraukt pat apakaļ, jo es vēlreiz atgādināšu, ka visi tie, kas tur ir padzīvojuši Amerikā vismaz gadus, 10, 20, jau praktiski vairs skaiti, ka nav latvieši. Tas, ka viņiem pat varbūt pasē ierakstīts, kaut gan Amerikā nerakst pasē. Viņiem gēnos tas ierakstīts uz mūžīgiem laikiem. Tu vari rakstīt, ko jā. Tu gribi. Nu. Gēnos, gēni sakrustojās un iznāk, kā Edgars Liepiņš dziedāja. Nav nevar saprast, ķiļķēnu vai klimpu valodā jā, viņi runās, vai ne? Jā, jā ķiļķēns ar klimpām sakrustoja. Jā, nevajag. Tur tā bēda, ka veselā saprāta nav. Bet kaut kāda krustošanās ir vajadzīga, kā es tev teicu. Viss kaut kāda, bet dabīga. Lai būtu gēnu kombinācijas, lai būtu atjaunošanās, jo vienas ģimenes lokā krustojoties, tik tālu, tāpēc viņi ir kļuvuši tur pa deģenerātiem, tos, kurus tu sauc. Diemžēl. Savstarpēs kopošanās brāļi ar māsām, un tad iznāk visādi pekstiņi. Nu, mums tauts pietiekoši lieli, ka mēs varam no tā izbeigties. Tad paliksim nu, jau ojār vairs nav. Paliksim pie tā, kā jau es agrāk es teicu, un mūsu senču ir teikuši, katras tautas kultūras augstākais sastiegums ir savu valsts. Tātad, ja mums jāatjaunos, lai mēs būtu attīstīti, tātad mums ir jāatjaunos savu valsts, sava teikšana, sava banka, sava nauda, bet... Tas ir liels pasākums. Un kā jau kādi gudrēji teikuši senatnē,
ka lielas lietas var panākt tikai tad, ja to dara visi kopā. Tātad bez vairākuma saprāta mēs to nevaram mēs panākt. Mēs varam novēlēt, tātad, lai dara visi kopā. Tātad pie prāta gaismas tikai nākot, lai vairākums saprast, kādā murgā mēs te dzīvojam. Jā. Un kā Gunārs Asis teica, es ceru, ka tas kādreiz izgaisīs kā murgs. Pingstēs, ka tas izgaisīs šogad. Arī tā. Dzīvosim, redzēsim. Dzīvosim, labi, redzēsim. Kā Čigāns teica, kā tur debesīs, kad abi būsim tur, tad satiksimies, tad redzēsim. Es labi. Arī ticu, ka tā būs. Jā. Paldies Aivaram Andersonam un Nojāram Skadiņam. Paldies mūsu miļiem klausītājiem par pacietību un centību. Mūsu raidījumu atkārtojumu svētdien pulkstens pusdesmitos līdz pusdivpusdesmit un sestdien svētdienas naktī no 2 līdz 4 un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies!